Labvakar, labvakar, dārgie skatītāji, labvakar, dārgie klausītāji. Mans vārds ir Henriks Zēgners, un es šobrīd atrodos karaliskā vientulībā restorāna Neiburgas telpās. Un man ir glāze, ļoti garšīga dzēriena. Es ceru, ka arī jums ir kaut kas, ar ko saskandināt, jo tuvāko divu stundu laikā mums ir priekšā ļoti jauks vakars. Šovakar mums būs prāta spā. Prāta spā ir tāda pasākuma sērija, ko mēs sākām vēl pirms sākās pandēmija kopā ar Katrīnu Neiburgu un viesnīcu un restorānu Neiburgs. Un tā doma mums bija tāda, ka gribās laiku pa laikam pasēdēt un forši pavakariņot un paklausīties, ko runā interesanti un gudri cilvēki. Mēs paspējām uztaisīt dažus pasākumus pirms sākās pandēmija. Tas notika šeit, un tie bija ļoti forši pasākumi. Un tagad pandēmijas laikā mēs esam mazliet iepauzējuši, bet tagad palēnām atsākam. Un es tiešām no sirds ceru, ka mēs jau drīz visi varēsim tikties arī visvisādos citos un šādos pasākumos klātienē. Tikmēr starp citu šeit ārā ir terase, Neiburgam vecrīgā, uz kuru var doties pa nedēļas nogaļu vakariem, piemēram, rīt un parīt, un arī viesnīca strādā. Bet mums ir šovakar tāds īpašs prāta spā, kas ir veltīts konkrētai tēmai un konkrētam notikumam, jo biedrības Cendum, kas ir arī Satori izdevējs un nodarbojas arī ar grāmatu izdošanu, šovasar izdos Kaspara Aleksandra Irbes dienas grāmatu pirmo sējumu. Par to, kas ir Kaspars Aleksandrs Irbe, mums šovakar stāstīs un runās un spriedīs Kaspars Vanaks un Ineta Lipša. Viņi pieslēgsies mazliet vēlāk. Vēl mums vakara gaitā pieslēgsies mūsu mīļotais Nastavševs, kurš nedaudz mums padziedās un paspēlēs. Un vēl vakara gaitā mēs kādā brīdī saslēgsimies kopā ar Aleksēju Raško, kas ir savukārt topošās grāmatas dizainers. Un tad viņš pastāstīs par to, kā tas viss izskatīsies. Un viens no iemesliem, kāpēc mēs esam šo te pasākumu veltījuši šīm te dienas grāmatām, ir tāds, ka mēs vienkārši vācam crowdfundingā, ja pūļa finansēšanā naudiņu šim te izdevumam un atverot tagad Satori LV, tur ir ziņa, kur to var izdarīt, respektīvi var vienkārši tagad grāmatu nopirkt iepriekš pārdošanā, citiem vārdiem sakot. Kaspars Aleksandrs Irbe dzīvoja no 1906. Līdz 1996. Gadam, un lielāko savu dzīves daļu rakstīja dienas grāmatu. Es pieļauju, ka daļa no skatītājiem, klausītājiem varētu būt lasījuši kādus fragmentus. Savu laiku bija tāda diezgan tautās aizgājusi publikācijas žurnālā Rīgas laiks. Un šodien mēs nopublicējām arī Satori fragmentus no šīm te dienas grāmatām. Un tas ir ļoti, ļoti neparasts, unikāls materiāls, kas sniedz ieskatu vēsturē dažādos aspektos un dažādos līkločos. Un, protams, ka runa lielākoties ir par to, kā tiek atspoguļota cauri dažādiem laikmetiem LGBT un homoseksuāļu gaitas Jūrmalā, Rīgā un citur, gan Latvijas laikā, gan padomju laikā, gan sanāk arī jau pēc neatkarības atgūšanas. Bet tas, kas man fascinē, it īpaši šīs dienas grāmatas lasot, ir tas, ka viņā, manuprāt, piemīt arī tāda ļoti forša literāra vērtība. Tas, kā viņa raksta, tur ir gan humors, gan poētika, gan pārdomas, un tā ir burvīga lasāmviela. Un pirms mēs pievēršamies mūsu vakara dalībniekiem, tagad sākumā mēs esam iecerējuši tādu daļu, kur es nolasīšu nelielu fragmentu no Irbes dienas grāmatām, kas līdz šim šķiet nav publicēts nekur. Un tad es pie tā arī ķeršos. Es nolasīšu 5. oktobra ierakstu no 1947. Gada. Tātad. Guļu gultā un ēdu ceptus ābolus.
slikta duša, jo negaršoja saknes. Tādēļ, ka daudz svaigu kāpostu. Pēdējās dienās vispār šķebinās duša no ēdieniem. Biju ar lācīti pastaigāties pēcpusdienā. Jūras vējš, pasilts, mirdzējis ar baltiem mākoņu plīvuriem zila debesis. Saule zeltīja brīnumskaistos nodzeltējušos bērziņus. Meža zaļā sūna apbirusi zeltainām adatiņām, kuras apmirdzēja maigā rudens saule. Nu pat no tantes dabūja avīzi, ieguvu gailību. Pagājušā nedēļa bija satraukta. Gribēja nobeigt daudzus darbus sakarā ar atskaiti. Vienu dienu bija ķemeros, no rīta bija saula, vakaru vētra. Ķemeros uznāca lietus, nāca melni mākoņi, gaidīja lietu pārstājam pie kāda kioska. Drīz pārgāja un spīdēja saule. Staigāja gar jauko ķemeru viesnīcu, tik jauki parkā vecie ozoli. Pie mākslīgā koka ar direktoru vārdiem iedomājos pagājušos laikus, paudzes, kuras šīs takas minušas. Radās spilgta senatnes romantikas izjūta. Pie vecenītes Pētersones dabūju Antonovkas ābolus. Šo to salasu. Paldies Dievam par visu jauko šajā baigajā laikā, par brīvību, iztiku un tā tālāk. Lai Dievs sarga pasauli no smagiem pārbaudījumiem un kaut reiz cilvēcei iestātos labāks laikmets. Ceturtdien atkal bija satraukumi. Uzaicināja no rīta raikumā pie Dukāta kadru sekretāra. Tas tajās telpās, kur bija mūsu pārvaldes. Dukāts viltīgs. Runāja diplomātiski, zina visas latviešu inteliģentu izjūtas vēlēšanās. Pēcpusdienā ilga gaidīšana sēžu telpās partbirojas. Bijām daudz cilvēku apstiprināšanai amatos. Amols, Brendere, Ģērmane un tā tālāk. Redzams, ka kadru trūkums, kas gan tie par padomi darbiniekiem. Visi vairās no politikas kā velns no krusta. To arī zina partijas darbinieki Dukāts. Durvis apsistas ar polsteri, visādi kakti ar uzrakstiem sikrietna. Darbinieki krievi, visi skaidra krievu padarīšana. Mani ilgi neaizturēja, pa vienam sauc iekšā tur sēdēja komunisti un komunistas, gandrīz visi krievi krieviski runāja. Par mani runāja mūsu prokurore Suškova, jauna, glīta, inteliģenta krieviete, elegante savā glītajā uniformā. Pārnācis labi paēdu. Tad strādāju siltajā ķēķī līdz pusdivpadsmitiem naktī. Ārā vētra. Nodzisa elektrība. Strādāju pie lampas gaismas. Iegāju gultā divos, septiņos piecēlos. Nebija noguris. Glītā izskatā aizgāju majoros tiesā ap vienpadsmitiem. Tirgū nopirku kilogramu brīnišķus, sārtus, gardus, sernikus. Svēra vecā alka kundze. Uzēdu ābolu un palika labāka sliktā duša pēc kartupeļu saiešanās mājās. Braucām ar Simsonieti. Iztaisījās skaista, silta diena. Armijas ekonomikas veiklā dzēru glāzi kakao un ēdu melnu miežu bulciņu. Viss iekārtots, lai varētu nekautrīgāki izvilkt ļaudīm beidzamo rubuli. Bulciņu nevar dabūt, ja neņem dārgo pusglāzi kakao. Aizgāju tirgu, kur nopirku drusku sviesta. Zvirgzdu salā apskatīju tirgu. Tirgu nopirku arī aknu desu. Arm Ekon veikalas poguļos nopriecājos par savu jauko, jauno ziedošo izskatu. Esmu ļoti atspirdzis. Pēcpusdienā nodevu ministrijā atskaiti. Tur bija arī Lūcija. Tad izdevās Vērmenis dārza kioskā nopirkt 200 gramus dzeltenu Krievijas halvu. To ēdu uz soli zem lielajām kļavām pie estrādes Vērmenis dārzā. Pienāca baltā māsa Grīnbergs. Jokojas. Tad aizgāju splendīdu palasā. Filma atkal ar Džili. Brīnišķa dziedāšana. Patika skats no zemnieka goda. Tad pa agri satumsušo dārgu pastaigājos. Iepazinos ar kādu jaunu izvirtuli. Braucu mājās 9.26. Labi paēdu gardumus. Noēdu 50 rubļus. Bija jauks iespaids. 12. Iegāju gultā un gulēju līdz pusi astoņiem. Aizgāju drusku tiesā.
tad pa jauku mežu uz mežkungu mūžu palīgu saimniecību pēc piena. Aizgāja ar lācīti pa jauko dzeltējušo saulaino mežu pie rasmas, kur no kleperenītes dabūja 2 litrus piena. Izvārīju jauku ķirbju zupu, ārkārtēji garšoju. Tad pagulējos. Piecēlies saulainajā novakarē, aiznesu puķes uz kapiem. Tur bija arī Fogelmaniete un Irmas māte, aizgāju arī pie Šēberenes, kur bija Rudzītene. Pie Grauzenes dabūju no māmiņas mēteļa pašūto jauno mēteli. Ļoti glīts. To pārdošu utenī. Pie Gr ēdu kartupeļu pankokus. Mājās viss tīrs. Vāzēs brīnišķu dāliju pušķi. Redzēsim, ko nesīs nākotne. Tagad uzņemu visu mierīgi, jo dzīves laiks, viens mirklis, paiet ātri. Censties šo mirkli pavadīt bezrūpīgāk, patīkamāk. Tā Kaspars raksta savā dienas grāmatā 47. Gadā. Tēmas visdažādākās, temati un notikumi visdažādākie. Un tas, kas, protams, ir fenomenāli interesants un aizraujošs process, ir šo dienas grāmatu pārskatīšana, šifrēto vietu atšifrēšana un skaidrošana. Un to šim izdevumam veic Ineta Lipša. Un tagad es Inetu un arī Kasparu Vanagu varētu saukt šeit uz skatuves. Čau, Kaspar, čau, Ineta, Kaspar, atmutē mikrofonu, lūdzu. Čau visiem. Redzam. Prieks jūs redzēt šādā formātā. Ineta, starp citu, ir tepat Neiburgā, iekārtojusies skaistā numuriņā. Nu, un par to, kas šajā grāmatā būs lasāms sīkāk un smalkāk, un par to, ko Kaspars ir... Forši, ka mums ir 2 Kaspari šokar, gan Vanagas, gan Irba. Es tieši gribēju pasprauties pa priekšu Inetai un izlūkties, vai mēs varētu Irbi saukt pa Irbi, jo katru reizi, kad tu saki, Kaspars, es salecos un uzsēžas uz stroma. Irba varbūt, ja Ineta atļauj, es Kaspari saukt pa Irbi. Ok, tātad runāsim putnu sagvārdos, vai ne, un vārdos Irbe un Vanags. Labs ir, es nozudīšu šajā brīdī no skatuves un došu vārdu jums abiem, un mums savukārt skatītājiem, klausītājiem ir iespēja baudīt jūsu sarunu parunu ap šo grāmatu un parunu ap Irbi, vai ne? Tad līdz vēlāk. Vārds jums. Paldies. Ineta, tu visu zini daudz vairāk. Es varētu tikai brīžiem piebalsot kontekstus kaut kādus ievelkot vai kā, jo man liekas, ka tas ir viens no pašiem skaistākajiem vispār ikdienas vēstures, man liekas, pētījumu materiāliem, kādu es esmu sastāpnies, apskaužu tevi bezgalīgi par to, ka tavās rokās tas nonāca. Un varbūt tu pastāsti, kā tas viss notika un kas viņš tāds ir. Man patīk, kā tu viņu apraksti. Mums jau ir pāris sarunas bijušas par viņu. Kas viņš tāds ir? Nu ir, bet sāksim ar to, lai paskaidrot arī par to dienas grāmatas nozīmību varbūt līdz uzreiz, kad... No visām citām dienas grāmatām, kas ir atklātas, par kurām mēs zinām un kuras mēs varam pētīt te pat Latvijā vai arī, nu, teiksim, ārpus Latvijas, bijušās padomju savienības, nu, teiksim, reģionā, ne, tā ir vienīgā dienas grāmata, kuru ir rakstījis homoseksuālis. Un tas ir tas absolūti unikālais. Otrs, kas ir mazāk unikāls, dienas grāmatas faktiski, nu, teiksim, savas apzinīgās dzīves laikā līdz mūža beigām ir rakstījuši samērā daudzi cilvēki, bet Irbes gadījumā ir atkal vēl viena lieta, kas tā veiksmīgi sakrīt, ka viņš ir rakstījis dienas grāmatu, gan daži ieraksti ir parlamentārās demokrātijas posmā 20. Gadu beigās,
Un tad ir Kārļa Ulmaņa autoritārā režīma posmā, un tad regulāri dienas grāmatu viņš raksta pāris nedēļas pirms padomju okupācijas, kā sāk, tā viņš beidz 98. Gadā martā, dažas dienas pirms nāves, un tas nozīmē, ka šajā gadījumā veiksmīgi arī sakrīt tas, ka viņš ir dokumentējis visu padomju periodu Latvijas vēsturē. Un arī politiskie konteksti viņi ir ļoti impresējuši. Tas ir tādā, tā vispārīgi raksturojot. Bet pats Kaspars bija jūrmalnieks, dzimis dubultos 1906. Gadā, kā jau Henriks teica, Anšla Veglīša laika biedrs, ja mēs gribam iedomāties kādu pazīstamu cilvēku kontekstā romāna Homo Novus un nesenās filmas Varoņu laika biedrs tātad, kad viņi bija jauni, bija jauns arī Irbe. Tajā laikā, Ulmaņa laikā, 30. Gados, viņš jau ir mazliet pamācījies privāti baleta studijā pie Marijas Fjodorovas baletu, un viņš strādāja Tautas labklājības ministrijā par ierēdni. Padomu okupācijas gadā, nacistu okupācijas laikā, viņam izdodas izvairīties no mobilizācijas, jo viņš ir vienīgais apgādnieks savai mātei, jo viņa tēvs jau nomirs 32. Gadā un mamma nomirs 44. Gadā. Un tas nozīmē, ja viņš ir jūrmalnieks, dubultnieks, viņiem ir sava mājiņa, ko mēs šodien zinām kā villu Irbi dubultos. Un māju jau vecāki, jau starpkaru gados, vasarās vienmēr izīrēja. Un tas, ko tas nozīmē padomu laikā Irbēm, tas nozīmē, ka viņam vienmēr bija regulārs blakus ienākums. Viņš nebija pilnībā atkarīgs no tām nožēlojamām algām, ko toreiz maksāja. Es pat gribētu teikt, ka nevis papildus ienākums, bet tas bija viņa galvenais ienākums. Viņš bija būtībā reņķie, kurš tajā pašā laikā kā nevarēja padomu pilsonis nestrādāt, tad strādāja bez īpašas lapatikas un īpaši daudz, vai ne? Un viņš ir tāds gentleman of leisure būtībā tādos padomju. Principā varētu... Tas bija iespējams. Jā, nu ja tas būtu bijis iespējams, ja nebūtu šie te likumi par parazītiska dzīvesveida apkarošanu un blakus ienākumu gūšanu, tad iespējams, ka viņš tā arī būtu mēģinājis dzīvot. Bet tā kā tas tā nebija, tad 40. Gadu beigās, pašās 50. Gadu sākumā, kad vēl bija iespēja izlavierēt, viņš lavierēja un bija gadi, kad viņš strādāja tikai vasarās mežniecībā kā uzraugs un arī tas bija arī, tā teikt, viņa blakus interesi, jo viņš novēroja, ko cilvēki dara, vasarnieki dara šajās jūrmalas kāpās un virzīties un tas bija viņa, tā teikt, viņa hobijs savā ziņā. Bet tā kā jau bija diezgan drīz zināms, skaidrs saprotams, ka bez darba, regulāra darba, nu, nebūs iespējams šajā sistēmā, padomu sistēmā dzīvot, tad Irbe izvēlējās jau 45. Gada beigās, viņš jau kļuva par tiesu izpildītāju Jūrmalas tautas tiesā. Un periodiem viņš strādāja 40. Gadu beigās, 50. Gados, un regulāri no 61. Līdz 68. Gadam dažādās tautas tiesās pārsvarā, tātad sāka viņš Rīgas Jūrmalas tautas tiesā. Vēlākos gados viņš Rīgā strādāja centrālajā rajonā, Kiro rajona tautas tiesā. Un tiesa izpildītājs, ko tas nozīmē? Tas bija, nu teiksim tā, viena no zemākajām pakāpēm šajā, nu, tiesa sistēmas hierarhijā, ja tā varētu teikt. Tiesa izpildītājs bija tas cilvēks, un Irbe bija tas cilvēks, kurš, ja tiesa piesprieda alimentus maksāt, un tādas civila lietas bija neskaitām daudz padomju periodā, alimentus maksāt, tad Irbe bija tas, kas gāja uz darba vietām un piedzina šo te naudu caur grāmatvedībām par labu prasītājiem un tā tālāk. Un tas nozīmē, ka viņš izstaigāja Rīgas centra rajona dzīvokļus, kuros dzīvoja šie, kā viņš sauc, klienti, un pārsvarā tie bija komunālie dzīvokļi, un viņš apraksta savā dienas grāmatā, viņš dod arī, nu teiksim, to aprakstu, kā izskatās, kā tie cilvēki dzīvo, un viņš ir mēmās šausmās par to, ko viņš redz, un šie te krāšņie apraksti, tas ir, tā ir tāda viena no lielām vērtībām, kas arī piemīt šeit te Irbes dienas grāmatā. Un tātad, ja mēs nosaucam, kas tad ir tās viņa identitātes, viņš ir jūrmalnieks, viņš ir savā ziņā priekš padomu periodu labi nodrošināts jūrmalnieks, un viņš savā ziņā tomēr ir drošā,
tādā drošā darba vietā, jo šī te tiesu izpildītāja apliecība, tieslietu ministrijas ar zīmogiem, tam līdzīgi dod viņam arī drošuma sajūtu, dodoties savās cita veida gaitās pilsētas centrā un arī, nu, vārds sakot, sava ziņa nodrošinājums tas viņam arī ir. Nu, un tās ir tās galvenās identitātes, ja tā varētu teikt, un vēl būtiska lieta, kas ir viņa izglītība, protams, viņš ir beidzis neoģimnāzijas klasi, viņš ir beidzis ģimnāziju, tātad viņš ir humanitāro novirzienu beidzis, viņš pārvalda franču valodu, angļu valodu, vācu valodu, un šī te vācu valoda, un krievu valoda, protams, arī, un tā kā viņa vecāki arī jau Latvijas laikā starpkara gados izīrēja istabas Latvijas ebrejiem, tad viņš māk arī idišā sazināties, un viņš to padomu periodā ļoti labprāt izmanto, nu tā fifīgi, tā kā, nu, tā kā citi nezin, ko viņi tur runā un tam līdzīgi. Nu, un lūk, šī te ģimnāzijas izglītība dod viņam priekšrocību padomju periodā, arī viņš ir daudz lasījis klasisko literatūru, gan krievu, gan rietumu Eiropas un ziemeļa Eiropas un tam līdzīgi. Un šī te svešvalodas zināšana un vispār humanitārā izglītība ir tāds handikaps, lai padomju periodā tiktu pie zināšanām, kas nav iekļautas tajā oficiālajā medicīniski tiesiskajā diskursā par to, kas ir homoseksualitāte, kas ir seksualitāte, jo Rīgā, kā mēs zinām, atradās grāmatu antikvariāts, un izrādās, ka padomu posmā nu, jau 50. Gados varēja šajā antikvariātā nopirktā, tā teikt, lietotās grāmatas, Un tur bija nopērkamas vācu valodā izdotās rietumu Eiropas seksologu grāmatas, nu, teiksim tā, 20. Gadsimta sākuma seksologu ir Hiršfelds, Ivans Bloks, Augusts Forels un tam līdzīgi, ko mēs, tā teikt, šobrīd varam lasīt kādās klasika, tā teikt, kā sākās seksoloģijas zinātne rietumu Eiropā. Un ir bez šīs te grāmatas lasa, Līdz ar to viņam ir šis valodas instrumentārijas, jēdziena instrumentārijas, kā domāt, nu, lūk, rekur prādiel, jā. Un šīs te grāmatas nodrošina viņu ar valodu, kādā domāt par savu seksualitāti, kādā aprakstīt to, ko viņš redz, un tas ir tādā kontra dialogā ar to padomju realitāti. Jo padomju realitāte viņš redz caur tautas tiesā, kad notika īpaši 60. Gados, kad tiesāja homoseksuāļus, tad Irbēm bija tā priekšrocība, kā tiesas nu, darbiniekam, viņš gāja un klausījās šos procesus, un pēc tam savā dienas grāmatā raksta, ko viņš par to domā un tam līdzīgi. Un te es varbūt, Inet, varētu ielausties arī sarunā, laikam, lai tu minēji par to dienas grāmatas unikalitāti, ka tā ir vienīgā, kur ir rakstījis homoseksuālists, bet manuprāt, ir tā, nu, vēsturnieki, kuri runā par kvīru vai homoseksualitātes vēsturi, uzsver to, ka, protams, ka nav diez vai homoseksuālis rakstītu mazāk dienas grāmatas kā streiti, bet pārsvarā gadījumu šīs dienas grāmatas nesaglabājas. Tāpat tās kā vēstuļu saraksta, kur ģimene, lai to melno āvi vai to skeletu skapī paturētu, ļoti bieži šīs dienas grāmatas iznīcināja. Un līdz ar ko tādi rakstu avoti, lai runātu par homoseksualitātes vēsturi, pārsvarā gadījumi ir, ka reizi šie te tiesu stenogrammas vai nu, tiesvedību dokumentācija arhīvos. Tātad būtībā vēstures avoti, kas tiek rakstīti no varas pozīcijām, ja, savukārt tas upura redzējums būtībā paliek neredzams. Un tā laikam ir tā, arī tā unikālā lieta ir bez dienas grāmatām, ka šeit ir dienas grāmatas, kuras brīnumainā veidā ir, bet teju kā paredzot, būtībā ieprogrammē, manuprāt, ka viņas nokļūst rokās, kuras apzinās viņu vērtību vai
uzņemās rūpi, lai šīs te dienas grāmatas būtībā nonāktu atklātībā. Un man liekas arī interesanti tev kā vēstniece ir vērot to faktu, ka viņš jau arī pēdējā desmitgadē, man liekas, apzinājās šo dienas grāmatu vērtību un kā dažs labs hronis vai dienas grāmatu rakstītājs arī visu šo to sāk rediģēt viņās, vai ne? Jā, viņš, teiksim tā, viņš nesāk rediģēt, viņš paskaidro nākamajam lasītājam, par kuru viņš cer, ka tas būs, protams, vispirms jau, ka tas būs, nu, kāds zinātnieks, psihologs vai rakstnieks, jo ir bez sevi uzskata par īpatnu personību. Viņš tā arī raksta, es tomēr esmu īpatna personība, un šo te īpatna viņš lieto tādā, tajā nozīmē, ka es esmu vīrs. Tādā ziņā viņš sev nekad nav sauc par homoseksuālu, kā pašu identifikācijā. To var, teiksim, to izsecina no tā, kā viņš apraksta mūsu aprindas un tam līdzīgi. Un, protams, ka dienas grāmata tajā ziņā ir ļoti unikāla, ka viņa ļauj paskatīties uz subkultūru savā ziņā ar tādu iekšējo aci, bet tu pieminēji to upuru, nu, teiksim, ka nav, ka krimināla lietas pārsvarā ir rakstīts no varas pozīcijas un ka nav tā upura skatījuma. Un te nu gan es gribētu paplašināt šo, te varbūt, ka upura skatījums kaut kur, tas tā arī varbūt kāds tā juta un kaut kur tā pierakstī, bet ir bez dienas grāmatā paradoksālā kārtā, tu nevienā brīdī nejutīsi, viņš neizjūt sevi kā upuri nevienā situācijā, un viņš ir rakstījis 60 gadus to dienas grāmatu. Ja. Tāpēc mums vienmēr jāpatur prātā, ka mēs spriežam un mēģinam saprast, kas pagātnē noticis un kā cilvēks varēja domāt par kaut ko, iztēloties, ir vienmēr jāsaprot, ka nav tikai šis te pretēja poli. Nav tā binārisma, ir tas viss lauks, kas atrodas starp to, un ir, bet to ļoti labi iezīmē, jo viens no lielākajiem pārsteigumiem, un tagad pat grūti ir atcerēties tos pārsteigumus, kas bija lasot, bet tas viens ir, ko es esmu paturējis atmiņā, tas bija tas pilnīgais, tāds savā ziņā pat kultūršoks, ka lasot mūsu, nu, teiksim, politisko vēsturi, kas, protams, ir šī te, nu, upuru vēsturi, Latvija tauta, nu, padomju periodā, nu, tās ciešana un viss kaut kas tamlīdzīgs, un tā vajāšana un disidentisms un tamlīdzīgas lietas, un tad, nu, automātiski tev šķiet, ka arī homoseksuāļu subkultūra, tā teikt, apspiesta vajāt, un ka viņi pat, principā staļinismu posmā nevarēja pastāvēt, jo nu, visas tās izsūtīšanas un sodi un tam līdzīgi. Un īstenībā dienas grāmata parāda pilnīgi pretējo, ka tieši padomju šī perioda staļinisma posmā, nu, tas gan sakrīt arī ar Irbes tiem spēka gadiem, tiem krāšņajiem jauneklības gadiem, kad viņš ir ļoti aktīvs šajā seksa tirgu, kā mēs to varam nosaukt. Un tā ir tik krāšņa subkultūra, kas notiek Rīgas pilsētas centrā, Rīzi vietās un tam līdzīgi. Un tas ir pilnīgā pretrunā ar to, ko mēs varētu it kā sagaidīt no šīs staļinisma perioda. Klau, Inet, bet man ir jautājums, pieņemsim, kad es arī, protams, esmu lasījis tikai fragmentus no šīm te dienas grāmatām, un man tomēr nepamet sajūta, ka tur ir arī iekšēji, jā, tur nav šis te upurs, pilnīgi piekrīt, un es arī domāju tajā tiesu zāles kontekstā vairāk nekā kā subkultūra kā tāda. Bet man ir tomēr sajūta, ka viņā ir arī kaut kas no tādas kā, kā lai es to teiktu, tādas introvertas homofobijas, kas manifestējas tajā sajūtā, ka es tomēr esmu labāks nekā citi homoseksuālisti. Un arī, zināmā mērā, to, protams, iespējams veicina tas fakts, ka viņš ļoti labprāt ir vērotāja pozīcijā. Man liekas, ka viņu ne tikai, piemēram, vērot dzīves apstākļus komunālajos dzīvokļos vai kā izmainās
publiskās toaletes higiēnas aspektā vai ielas vai piedāvājums veiklos, bet arī, piņemsim, cruising area, piņemsim, citu homoseksuālas uzvedība, kā viņi iepazīstās, kā viņi publiskā būtībā telpā vai jūrmalas kāpās nodarbojas ar seksu, bet tas ir tāda vērošana, un ka viņam ir iespēja sevi tā kā, zinām, mērā tomēr distancēt no pārējiem. Tas, protams, ir atkarīgs no dažādiem vecumposmiem, jo vecāks viņš kļūst, jo vairāk viņš vēro un nevis iesaistās. Bet es gribētu teikt, ka tas ir arī saistīts ar grupas, ar hierarhiju noteiktā grupā. Un šeit mēs runājam par homoseksuāļu grupu, teiksim, kas socializējas tieši tajās kruzīngu vietās. Un kaut kādā veidā viņš sevi distancē norobežo tieši ar to savu, nu, to savu iedomāto, bet varbūt neiedomāto, bet izkopto nu, pārākumu, jo, teiksim, tas ir cieši saistīts ar to, kā viņš vispār uztver homoseksualitāti un arī savu homoseksualitāti. Patiesībā viņš izmanto, nu, teiksim, visu savu mūžu arī izmantojis tajā vērtējumā spriešanā par to, un viņš to raksta, tādas to tēzi par tumšajām un gaišajām dziņām. Tas viena lieta ir tāda, ka šī te seksuālā enerģija, šie te tādi veseliskie spēki, ko viņš saka, tumšie spēki, viņi ir tik spēcīgi, ka tu nevar viņiem pretoties, un tas ir dabiski, kas notiek. Tiem ir jāļaujas, bet no otras puses tev ir jālīdzsvaro šī te, tā kā, it kā tumšā puse ar cenšanos centieniem kļūt garīgākam, un tas nozīmē kulturāli izglītoties. Un tāpēc, to arī es sauc par to iekšējo homofobiju būtībā, kas jāizlīdzina, ir kaut kādas tās tumšās ziņas jātīra, un varbūt, ka šo mūsdienās to mēs varētu saukt par tādu, nezinu, multifrēniju, ja, ka turpat pēc operas, ka tu esi tajā pacēlumā un tad tu turpat pēc tajā operas skverā savukārt akalētām tumšajām ziņām nonāca kontaktā, bet tad ir kaut kā tieši tāpēc, ka tu esi pirms tam dabūjis to indulgenci tajā operā, tu tā kā neesi līdz galam sašmacējies tajā operas skverā savukārt. Un tas ir tas, kas man kaut kā liekas ārkārtīgi arī intriģē, un, protams, kad ir tas ļoti bieži tik īpaši, nu, man, protams, ir interesanti vērot arī šo te kultūras patēriņu īrbas gadījumā, kur māksla, kultūras produkti, tā sakot, nav karjeras līdzeklis, bet tā kā pašizaugsmas instruments, kas, protams, arī, nu, zinot intelektuāļu vai kultūras darbinieku aprindu homoseksuāļus, viņiem tas ir kaut kā tomēr vairāk kā tāds darbarīgs un instruments. Savukārt, lūk, te ir cilvēks, kas vienkārši bauda dzīvi, rūpēs par savu personisko tādu garīgo izaugsmi, pēr grāmatas, lasa svešvalodās, klausās rietumu radiostacijas. Es tev piekrītu, bet savā ziņā tas, tā kultūras produktu patērēšana arī ir, bem savā ziņā ir instruments, jo pati dienas grāmatas rakstīšana ir instruments sevis konstruēšanā. Rakstot dienas grāmatu, viņš sevi uzraksta tādu, kādu viņš, nu, teiksim, gribētu, nu, šajās pārdomās par to gaišo un tumšo, par to, ka tomēr jācīnās ar šīm ziņām, un tomēr tā, viņš tādā veidā konstruē sevi. Un tas arī jau laikam arī ir tas interesantākais, ja mēs runājam par to īrbas dienas grāmatām vispār kontekstā ar ikdienas literatūru, dienas grāmatām, vēstulēm un tam līdzīgi,
kvīru studiju kontekstā. Man, protams, ir licies vienmēr interesanti sekot līdzi kaut kādām šiem te rakstiskajām liecībām, kur mēs redzam, kā reizi, kā veidojas gaume. Man liekas, interesants piemērs ir vēstuļu saraksta 18. Gadsimta beigu Anglijā, kur lauku muižnieks, kas tiek pieķerts Londonā pie armijas kazārma toaletēm, izmantojot karēvju pakalpojumus, viņam ir, viņš, tā sakot, dodās trimdā un savu fantastisko lielo mūžu, ko viņš ir sācis tikko kā pārbūvēt. Viņš turpina pārbūvēt ar vēstuļu palīdzību, sūtot vēstules savam brāļadēlam. Un sīki sniedzot viņam instrukcijas, kā tālāk veidot interjērus, viņš uzpērk Venēcijā no bankrotējušiem muižniekiem, pieņemsim, spāņu tapetes ādas vai veselas kāpnes no Itālijas muižām, sūta viņas uz Angliju. Un šajās te vēstulēs tu redzi, kā veidojās kaut kāda, nu, homoseksuālista, sodomista, ja, šita iedomātā mājvieta, kurā viņš, kā runā leģendas, viņš varēja aplūkot tikai piebraucot ar savu jahtu pie Britu salām agrās vētdienas rītā, jo tad viņu nevarēja arestēt, jo bija vecs likums, ka arī noziedzniekam ir tiesības doties uz dievnamus vētdienas rītā. Tad viņš kā devās uz to savu lauku mūžu, kā uz tādu svētnīcu, un pēc tam pēcpusdienā ar jahtu devās atpakaļ trimdā. Un no šādas estētiskās uzbūves, pašuzbūves liecības, mums ir ārkārtīgi interesants tieši vīru gadījumā, kur viņus ir tik ļoti maz saglabājušās. Nu, Irbem arī ļoti nozīmīga bija, nu, teiksim, dienas grāmatā, viņš tā arī raksta, mana mīļā mājiņa, mana jaukā tā mājiņa, vai ne? Un tā mājiņa viņam ir ļoti svarīga, un viņš ir vienkārši šausmās, kad netālus kaimiņus tur padomjos periodā nojauc mājas, un viņus pārliek dzīvo, kā viņš saka, uz Kauguru geto, uz tām daudzstāvinēm, un viņš viņus konsekvenci sauc par Kauguru geto. Bet, protams, ka Irbem nav tādas iespējas padomju sistēmā dzīvojot kā 18. Gadsimta beigu aristokrātam, un viņš, bet viņš savu, tā teikt, ikdienu izdaļu ar ziediem, viņš audzē dālijas un visādas citādas puķis savā dārziņā, un viņš arī dienas grāmatā apraksta, viņš apraksta, kādās vāzēs viņš liek un tam līdzīgi. Bet viņš tajā laikā arī, ja kaut kad tu minēji, ka viņš pie sevis nekad neved mājās nevienu. Nu, ka visi viņa sociālie kontakti, tīpaši nu, homoseksuālie kontakti, visi bija būtībā publiskajā telpā, vai ne? Jā, krūzīgi, jā. Nu, krūzīgi, viņš, pačos, jā. Jā, nu, tas ir uzreiz jāpiefiksē, ka tātad Irbs gadījumā, caur Irbi mēs redzam pārsvarā to vienu homoseksuāļu grupu, tieši to grupu, kurā nu, socializējās tajās krūzinga vietās pārsvarā. Un kas ir interesantais, tomēr caur Irbes dienas grāmatu mēs varam arī sazīmēt paaudzi. Un starp citu es pat teiktu, ka Irbe, lai viņš ir, kā saka, galvenais varonis, jo viņš ir dienas grāmatas autors, tomēr interesants, ļoti interesants personāžs ir viņa tieši draugs, kur Henrika lasījumā izskanēja tas vārds Baltā māsa, tā ir Jāņa Grīnberga iesauka, un ar Balto māsu Irbe ir pazīstams kopš 36.7. Gada, kur viņi kopīgi dodās staigā pa kruīzes vietām un tam līdzīgi, krūzinga vietām. Un šī te Baltā māsa ir nenormāli interesanta. Viņa ir pilnīgs avantūrists. Nu, Baltā māsa ir bez tātad, ir bez dienas grāmatā, mēs varētu teikt, ka viņš ir otrā plāna varonis, bet ja mēs ņemtu
un uzņemtu kinofilmu, tad noteikti Baltā māsa būtu galvenajā lomā, jo viņš ir tas, ja mēs skatāmies nacistu okupācijas laiku, tātad Baltā māsa ir līgavā, homoseksuāļi kāzās Rīgā 42. Gadā, un viņa līgavainis ir nacistu virsnieks, kas ir vācu barons bijušais, ko pēc mēneša aizsūt uz fronti. Baltā māsa ir ģērbusies kā Sāra Leandere, homoseksuāļu dragā 43. Gada sākumā, kur piedalās apmēram 63 nu, teiksim, vīrieši, kuriem patīk pārģērbties sieviešu drēbēs, un šis pasākums tiek speciālās telpās notiek, kur dizaina taisa Nacionālā teātra dekorators, bet pēc šī pasākuma tātad nacistu varas iestādes, tā teikt, ir uzzinājuši par šo pasākumu, un gandrīz visi balas dalībnieki tiek arestēti, un tajā skaitā Baltā māsa pusotru gadu pavada Siguldas kūdras purvā rokot kūdru, tā teikt, par neatļautu pasākumu apmeklēšanu, kā viņš rakstīs vēlāk padomu laikā autobiogrāfijā. Un Baltā māsa pēc tam jau 50. Gadu beigās tiek notiesāts uz 4 gadiem par šo te homoseksuālo dzimumaktu izdarīšanu, jo mums ir jācerās, ka padomu laikā, protams, netiesāja par homoseksuālo orientāciju, tiesā tikai un vienīgi par konkrētu dzimumaktu. Ja? Un Baltā māsa ir notiesāts, un viņš tiek izlaists uz divreiz ātrāk ārā, un pēc tam viņš arī iepazīstās ar šiem te gadījumu partneriem, un viņš tiek sadurts, un var dzīvot, tur ir tādi stāsti, un tādas, nu, tādi dzīves stāsti, kurus tu pat neizdomāsi, ja, kur tikai... Bet kā viņi noiet no tās vēstures skatuves? Piemēram, jo... Interesanti vērot kaut kādu, nu, sabiedrisko dzīvi, publisko sabiedrisko dzīvi, ja, piemēram, kad cilvēki, tu viņus neredzi pirms uznākšanas uz šīs skatuves un neredzi viņus aizejām. Un, protams, ka tas ir tā kā, man ir tāda jūrmalas nūdistu pludmale vai kāpus, kurās tiekas homoseksuālismums parādās jauns, izskatīgs vīrietis, tad viņš, lēnām mēs saprotam, ka viņš ir regulārais, tā sakot, jā, un tad viņš tā kā ieaugtai sabiedrībā, bet viņi viens otru neved uz mājām pie sevis, un tad viņš tā lēnām, viņš vienu dienu viņš vairāk nenāk, jā, un es domāju, piemēram, ir, bet tā, kad viņš jau ir 60, 70, piemēram, kā notiek tas, ka sāk nu, zust vai parādās kaut kā tajās dienasgrāmatās cilvēku arī aiziešana, ja viņi tā kā, es nezinu, tā kā, nu, jā. Jā, parādās aiziešana. Un, teiksim, tā, irbe iesaukās, respektīvi to irbes draugu vai paziņu loku, drīzāk varētu mēs saukt paziņu loku, mēs zinām pēc konstantajām iesaukām, kas iet caur visai dienasgrāmatai. Tur ir Baltā māsa, tur ir Karmena, Tangolita un tam līdzīgi. Un jau 70. Gados jau parādās pirmie, ka tas man teica, ka šis ir miris, bet ka šis ir aizgājis dzīvot uz nespējnieku namu un tam līdzīgi. Un tā kā tā ir bez paudze, viņš kaut kā tur to zināšanu, tā informācijas apmaiņa notiek starp viņiem, jo viņš satiek centrālu tirgu, kur viens no viņiem pārdod dālīs, ir dālī kolekcionārs. Un tamlīdzīgi, un ļoti interesanti ir, un tas, kur tu ieminējies par to, kā tā dzīve beidzas, ir ļoti interesants ieraksts 93. Gadā, un tas atkal saistās ar Balto māsu, ir besēž pie rādio, jo notiek dziesmu svētki, neatceros kuri, un viņš klausās visu to tiešraidi, dziesmu svētku tiešraidi,
Un pēkšņi tie pasākumu vadītāji sauc tos vecākos dziesmu svētku dalībniekus. Un viens no vecākajiem dziesmu svētku dalībniekiem ir baltā māsa Jānis Grīnbergs. Viņš dziedāja kuri, viņš dziedāja kokara kuri visu padomju periodu. Viņš savulaik dziedāja arī reitera kuri, viņš dziedāja arī čekas kuri. Un tad, kad jāizgāja pensijā, tad bija tā, ka šīm dažādām iestādēm vajadzēja tos kuristus, jo kuri piedalījās visādos konkursos un tam līdzīgi, un tad baltā māsa, viņš ir dziedājis pat vēdē kā kurī, ja, kaut kādā. Un tas interesantais 93. Gads, ja ir pēc trim gadiem nomirs gandrīz 90 gadu vecumā, viņš raksta, o, Jānis Grīnbergs, viens no vecākajiem, mans draugs Jānis Grīnbergs, viens no vecākajiem Latvijas dziesmasvētku dalībniekiem. Un tā ir tā paudze, kuras vieno kopīgi stāsti, un tie kopīgie stāsti viņiem ir pirmkārt jau, viņi atcerās Latvijas laika, nu, to vecāko paudzi, respektīvi, kas ir dzimuši 19. Gadsimta 60. Gados, 70. Gados. Es gribu teikt, leģendāra personība, tā tad ir Aleksis Mierlaugs, nacionālā teātra režisors, kas, starp citu, tieši pazīšanās ar viņu kaut kādā veidā virzīja irbi uz šo te, nu, teiksim, savas seksualitātes apzināšanos un tamlīdzīgi, jo Mierlaugs, runājot tautas valodā, viņi vienkārši centās pavest un irbi visu mūžu atcerējās šos te Mierlaugu mēģinās un viņš ar tiek rakstīt. Tak, cik labi, ka es toreiz viņam neļāvu aptrēpīt savu brīnišķo jaunību un tam līdzīgi. Ļoti interesanti. Bet, un tās ir tās, jo dzīvi vēl pēc otrā pasaules kara ir Mierlaukā draugi. Un tā ir tāda latviešu kompānija. Un ļoti interesanti ir tas, kā pēc otrā pasaules kara jau ienāk šie te padomju migranti. Ka mainās, kaut kādā veidā mainās tā vida, bet kā viņa mainās, ir grūti pateikt. Bet viņus, šos te latviešu grupiņu, viņus vieno šie te kopīgie stāsti, jo Mierlauka draugs vēl stāsta par savu jaunību, kad viņš savulaik vēl Krievijas impērijas laikā ir braucis kā jūrnieks, un kad viņam bijuši piedzīvojumi tur ar melnajiem un ar arābiem un ar ko tikai ne. Un tie ir tādi kopīgie stāsti. Un vieni no kopīgiem stāstiem arī šie te nacistu okupācijas laika kāzas un nacistu okupācijas laika lielais draks. Un parādās arī dienas grāmatā, kā piemēram viņa iniciē to savā ziņā tajos stāstos ievada arī jauno paaudzi, ja tur ir kordiriģents, kas ir vēl galīgi jauns puišos, vēl tur 17-18 gadi, vēlāk kļūst diezgan slavens kordiriģents, un kā viņš ir atnācis ar savu draugu pie Irbes, lai viņam pamāca, kā iepazīties ar jauniem cilvēkiem, un Irbe māca šo te krūzinga mākslu, kā saka, kā tev jāiet, tev defilē, un tu met acis, un tev met pretī, un kā tas viss notiek. Jā. Un tas, man liekas, ir ārkārtīgi skaisti, ko tu tagad saki, jo tas runā par zināmas subkultūras vai seksuālās identitātes tradīcijām un vēsturēm, kuras mums šķietami it kā ļoti bieži tiek noņemtas vai kuru liecības avoti tiek iznīcināti, kas ļauj arī, piemēram, lietot tādus terminus kā netradicionālas seksuālā orientācija. Ja? Un netradicionāli viņi ir vienkārši tāpēc, ka šīs te tradīcijas nav dokumentētas vai šīs te liecības nav saglabātas. Un ir bez gadījums parāda, ka netradicionāla orientācija ir netradicionāla tikai tādēļ, ka mums ir šis te priekšstats, ja, ka nekas jau nav bijis. Tas, laikam, ir tas skaistākā lieta, tās dienas grāmatas lasot. Jā, tas ir viens no tiem, kā saka, pamatpunktiem, bet man nepatīk šis apzīmējums netradicionālais. Man arī. Mēs runājam par slēptām tradīcijām, labi slēptām tradīcijām. Un šīs te labi slēptās tradīcijas mēs Sirbas dienas grāmatā varam
nu, kā saka, izpētīt. Varam tām varam uz tām noraudzīties tagad no 21. Gadsimta drošās, kā saka, drošā skatu punkta. Dargie draugi, starp citu, mēs te tagad iepauzēsim Inetas un Kaspara Vanaga sarunu, lai dotos nelielā muzikālā pauzē, un pēc tam būs viņu sarunas otrā daļa, kas būs aptuveni tikpat ilga. Bet pirms es aicinu uz, uz skatuvītas virtuālās nastāvšēvu, tas, par ko vien no līnijām, kur tagad saruna pietuvojās, jo mums Vēns raksta komentāros, un es klausos, un es arī dzirdu, Vanag, Kaspar, tu, piemēram, konsekventi lieto vārdu homoseksuālists. Es jau vēl homoseksuālists vai homoseksuālists, ja? Jā, jā. Jā, homoseksuāli. Man vienkārši galvā ir vispār homoseksuāli vienkārši. Homoseksuāli. Jā, es nezinu, jā, kļūda vai nē. Ko jūs iesakat? Kā man teikt? Es iesaku izvairīties no istiem un ismiem. Ok. Bet, bet Inet, tev ir labs skaidrojums par šo te vārdu atšķirīgo vēsturisko konotāciju? Es nezinu, vai man ir labs skaidrojums, bet es saistu to, un, nu, principā diskurs ir tāds, ka šo te homoseksuālisms tiek lietots kā, nu, teiksim tā, padomju ideoloģijas, nu, nezinu, palieka. Nu, tas bija tā kā ideoloģija, ja? Homoseksuālisms, marksisms un tam līdzīgi, bet padomju periodā, nu, tā teikt, tas ir šis te, kauninošais un vispār šis te negatīvais uzsvērums. Un es respektēju to, ka nu, tā kā šajā te, seksualitātes vēstures laukā Latvijā nevarētu teikt, ka ir ļoti attīstīta pētniecība, un pārsvarā es komunicēju un sarunājos ar kolēģiem no citām valstīm. Pārsvarā tur pētnieki paši ir homoseksuāļi, un līdz ar to es ļoti, nu kā saka, uztveru to, Es respektēju to, kā viņi uzskata, kā būtu jāsaka, ja? Jo man principā it kā būtu, nu, ja es nezinātu šo te padomju zemtekstu, kas ir pretīgais zemteksts, kas man riebjās, tad varbūt, ka varētu teikt, tā kā Kaspars saka izs, ja? Bet nu, tā kā man tas ir pilnīgi nepieņemami, un es zinu, ka maniem kolēģiem arī tas nav pieņemami, tad es to nelietoju, jo tas ir... Ja mēs runājam, jo šim te īsnam homoseksuālismam ir šī te padomju ideoloģijas zemteksts klāt. Tāds, nu, šis, nu, kā saka, šeimojošais, kauninošais, nu, pat, nu, tāds, degradējošais īstenībā, nevis kauninošais. Un tāpēc man nav pieņemams, bet es nezinu tos argumentus, kādus varētu vēl sameklēt. Starp citu, es iedomājos, ka arī Kaspar, tev kā medicīnas muzeja vadītājiem būtu interesanti pajautāt par homoseksuālismu kā slimības uzskatu, kā tas ir veidojies vēsturiski un tā tālāk. Bet šajā brīdī es Inetu un Kasparu... Pieteiks un atnest apšēju, jā. Slimība. Nu, es domāju, ka šo mēs varētu mēģināt, nu tā teikt, izgaismot un apgāst varbūt arī sarunas otrajā daļā. Tātad, dārgie klātesošie skatītāji, klausītāji, tagad Kaspars un Ineta dodas aizskatuvē. Tā kā es arī jums saku šobrīd atā, bet viņi atgriezīsies uz sarunas otro daļu, un tagad mēs... izmantojot ekrāna un interneta maģijas sniegtās iespējas ceļojam ne tikai laikā, bet telpā pie Vlada. Čau! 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 Mēs esam pieslēguši Maskavā. Jā. Varbūt tu varētu pateikt īsumā, kur tu esi un ko tu tur dari?
Es esmu atbraucis, lai mēģinātu, lai piedalītos mēģinājumos operai, kas top Lielajā teātrī, operas un baleta teātrī Maskavā. Un pat laban es tā arī esmu pie Lielā teātra dienesta viesnīcā. Es te dzīvoju un jā, un es te pa logu re, kur redzu Kremli. Oho. Jā. Un kā veicas ar mēģinājumiem? Kaudzi? Kā veicas ar mēģinājumiem? Ļoti labi, es esmu ļoti patīkami satraukts un jā, ir tik labi, ka es vienkārši negribu, lai tas beidzies. Nu, lūk, vēlam veicu tev ar mēģinājumiem un dodam vārdu tev un tavai mūzikai. Jā, es izdomāju, ka es varētu nodziedāt divas dziesmas ar Mihaila Kuzmina vārdiem un manu mūziku. Tāpēc arī tāpēc, ka Kuzmins bija, nu, bez tā, ka viņš bija lielisks dzēnieks un literāts, viņš arī bija homoseksuāls un varbūt tad pa tēmu tas varētu tagad būt. Un viņam, starp citu, arī ir dienas grāmatas izdotas. Diezgan, nu, arī tā kā daudzos sējumos, joprojām tiek izdot tie sējumi. Ir izdot, man liekas, ka trīs sējumi. Un es tagad neatcerēšos, cik daudz gadi tur ir ietvērti. Bet viņi ir ļoti detalizēti, tie ieraksti. Un tur ir... Nu, tur gan tas laika posms ir no 1905. Gada līdz, ja es nekļūdos, 34. Gadam tie ieraksti. Un jā, un tā kā tas ir, man liekas, pat ļoti pa tēmu. Un tur viņš apraksta arī lielā mērā, nu, viņš vairāk apraksta kultūras to loku un cilvēkus, literātus, teātra cilvēkus. Arī visādas vietas, kur viņš ir gājis meklēt piedzīvojumus. Tā kā, nu, daudz kas kopīgs. Tādā ziņā, vai ne? Tā tad dziesma. Jā. Dāmas un kungi, Vlads Nestaršev. Jā. Такие дни счастливейшие даты, последний холод, первое тепло. Смотрю не через пыльное стекло, собаки лают, учатся солдаты. Как хлопья закоптелой бурой воды, буграми снега с крыш давно стекло. Ну, а чего на сердце так светло? Или весны не видел никогда ты? Весну я видел и любил немало, немало прошумело вешних фар, но сердце сонное не понимало. Теперь во мне проснулось все, и вот, и в первые кровь бежит по сети вен. В первый день весны благословен. Под
В первые кровь бежит по сетиве, в первый день лишь ты благословен. Tā bija pirmā dziesma, un tagad vēl viena dziesma. Paldies tev, Vlad. Nā, par ko? Paldies jums. Paldies. Paldies. Lai veicas ar turpmāko sarunu. Man šausmīgi patīk, ka klausoties šajā te tiešaides variantā caur telefonu, ka tā kvalitāte viņa it kā ir tāda nu, laufais vai ne, it kā slikta kvalitāte, bet kaut kā ar to Kuzmina tekstu, Un ar to visu tas izklausās kā no tādas senas plates, un tas kaut kādā veidā piedod. Bet šausmīgi gribas dzirdēt to, kā tu spēlē un dziedi dzīvējā. Tā kā es ceru, ka drīz tiksimies.
Paldies, jā, es arī ceru, būs koncerts, varbūt ar Mārtiņš Mielis, varbūt organizēs koncerts Tritskavillā kaut kad vasarā, augustā, man šķiet, vai kaut kad tādā. Tā kā, lēvējas, Tas bija mūsu visu mīļotais Nestavševs. Un tagad mēs dodamies uz priekšu mūsu vakara scenārijā. Pirms mēs atgriežamies pie Kaspara Vanaga un Inetes Lipšas. Mēs pieslēgsimies vēl vienam citam punktam kartē. Mēs parunāsim nedaudz ar Aleksēju Muraško. Nekautrēšos un teikšu vienkārši vienu no vislabākajiem grāmatu dizaineriem, kāds vispār ir sastopams šajā pasaulē, šajā laika posmā. Un viņš ir cilvēks, kas veido Kaspara Aleksandra Irbes dienas grāmatu izdevuma fizisko veidolu. Aleksei, es tevi tagad saucu uz skatuves. Čau! Labvakar! Dzirdām tevi, redzām tevi. Ļoti labi. Es gribētu tev vienkārši lūgt nedaudz pastāstīt par to, kā tev veicas procesā. Nezinu, kā tas viss izskatīsies, kas ir grūti, kas ir viegli, un kā tev pašam veidojas attiecības ar šo te grāmatas materiālu un saturu, kā tev tas viss izskatās tavām acīm? Nu, viss ir interesanti, intrigējoši. Es savu ceļu grāmatā tikai sāku, un man grūti jums kaut ko pastāstīt par atsevišķiem detaļiem. Dienas grāmatas ir intīmas žanrs, Un tāpēc ir tā lieta, ka kad mēs mēģinājam to saturu pārtaisīt uz drukātu formu, tad tik un tā maina kaut kādu noskaņu varbūt vai stīlu. Un tāpēc vienmēr pastāv jautājums par to līdzsvaru, kā turēt to balansi starp dienas grāmatas autentiskumu un tā drukātai formai, jo tad tik un tā atšķiras. Mēs nedrukāsim to visu kā vienkārši reprintu, vai kā tu sauc, faksimīle. Jā, tas nebūs faksimīle, protams. Tā būs laikmetīga grāmata ar cieņu tradīcijām, es teiktu tā. Un īstenībā man pagaidām attiecības ar varoni nav, un varbūt tās ir labi, jo man ir tad iespēja skatīties no malas visam lietam un nebūt parāk apbrinotam, parāk pārsteigtam. Esmu tāds kirurgs, un ja man nepieciešami kaut ko piešūt vai atgriezt, es to darīšu neskatoties uz pārējiem apstākļiem. Protams, par labu, bet mēs vienmēr interpretējam pat ar tevi, kas ir par labu grāmatam. Tā ir ļoti, ļoti personīga lieta un atšķirīga no viedokļa, no katra komandas dalībnieka viedokļa, bet tomēr es tā bišķi cīniskāk skatīšos uz šo visu. Man ļoti interesanti, ka šajā gadījumā ir ne tikai teksts, bet ir arī kaut kāda artefaktu apjoms, un mums paveicas, jo pirmais sējums, kurš veltīts pirms kāra laika un Jā, pirmā grāmatas daļa, kas ir gaidāma izdošanai šajā vasarā, ietvers dienas grāmatu ierakstus no 27. Līdz 49. Gadam. Pareizi. Lai gan visas dienas grāmatu arhīvs turpinās līdz 96. Šajā te pirmajā gabalā tīra apjoma dēļ mēs esam ietilpinājuši šo posmu. Nu jā, un apjoms milzīgs, bet tā sanāca, ka tieši šī posmā viss piesātināta ar pielikumiem. Dienas grāmatas Irbe bija
krājums. Ne tikai ar domam, ar saviem pierakstiem, bet arī ar bildem, ar programmam no operas, ar dažam izgriezumiem no laikrakstiem un pat porno atklātnēm. Un tāpēc ir tā lieta, ka kaut kādi no tiem artefaktiem noteikti tiks parādīti grāmatā. Kā arī mēs mēģināsim izmantot fotogrāfijas ar tiem objektiem pilsētas vīdi, kuri tika minēti ir bez dienas grāmatas. Principā par grāmatas veidolu plus minus viss ir skaidrs. Tas arī... Es laikam neesmu redzējis klātienē. Wow. Tā, jā, mēs to jau parādījām kampaņas mājaslāpa. Starp citu, ir iespēja ziedot naudu un pieslēgties kampaņai. Ir iespējami ziedot jebkuru apjomu, bet ja gribētos nodrošināt sevi to sejumu pirmu, bišu vairāk. Nu, tik un tā pieejami. Nav gluži daudz. Šī ir pirmā sejuma lele. Tam būs, visiem būs apvāks atšķirīga krāsa, bet mainās ne tikai apvāka krāsa, mums būs arī atšķirīga krāsa pašam sejumam, katram sejumam. Es sataisīju leles diviem sejumiem, un jūs varat redzēt, ka šis audums ir tāds kameleons, un tā ir nu, kaut kāda mana metāfora noslēptie vai slēpinai dzīvē homoseksuāliem Padomju Savienība, bet īstenība tagad mūsu Latvijā. Diemžēl izmainījies nav ļoti daudz. Daudz, bet nav ļoti daudz. Un es sataisīju arī leli otram sejumam. Otrais sejums būs ne tāda violēta krāsa, bet iedodiet tā. Tad zaļš, un arī šis zaļš maina krāsu. Tur ir tāds kamelionisks efekts, bet nav tik pamanams varbūt kamerā. Nu, jā. Un trešais sejums būs dzeltenais un melnais, tāds arī kamelionis. Šis audums no Itālijas, un tāpēc mums nepieciešami atbalstīt grāmatas izdošanu, jo audums maksā diezgan dārgi. Jā. Respektīvi, man būtu vieglāk atbildēt uz kādiem vēl pāris jautājumiem, ja tev ir kaut kas. Cik lapas puses būs? Ļoti grūti tagad uz to jautājumu atbildēt, jo dienas grāmata un tā īpatnība saistība tieši ar šo projektu ir, ka mēs sapratām, nu, pirmkārt, Inēt, ka iniciātāre, ka pētniece, viņa saprata, ka tas dienas grāmatas mūsdienīgiem lasītājiem nav tik viegli uztveramas bez palīdzības. Un viņa pievienoja milzīgu zinātnisku komentāru klastu un pētnieka komentārus, jo tikai viņa pilnība var saprast un atpazīst tas saukas dienas grāmata, tas kaut kādas saisinājumus un tā tālāk. Un mēs zinām pat par to, ka Irbe cenzurēja sevi. Viņš atsevišķas lietas dienas grāmata noslēpā ar tušu vai ar krāsu. Es neredzēju to originālu, bet mēs zinām par to. Un mēs arī mēģināsim tajā teksta parādīt kaut kādas liecības par to slepošanu, par to cenzurēšanu. Un varbūt otrajā daļa Inetei ar Kasparu izdosies šo jautājumu arī bišu aprunāt. Kas vēl? Nu jā, un komentāru apjoms ir, nu es nezinu, reizem 20% no šķirkļa apjoma. Un līdz ar to tagad man ļoti grūti, nu, jums solīt kaut ko. Noteikti tā grāmata būs nemazāk nekā 300 lapas puses, bet es domāju, ka vairāk. Nu, būs ķieģelīts.
Patikams. Šeit, kad es pasūtīju Leli, man bija iespēja salīdzināt proporcijas tādai šaurākai, elegantākai un plašākai, tādai standartākai grāmatai, pilnā formāta. Protams, mēs zaudēsim kaut ko no papīra šeit, tajā šaurāka veida, bet man liekas, ka šis variants daudz elegantāks un daudz atbilstošāks, un reāli negribas, lai tā grāmata kļūtu par smagu kiegeli, un ja es sajūtu, ka parāk bieza tāda, nu, jau tuvojas kiegelim, varbūt papīrs būs bišķi plānāks, lai tomēr nodrošinātu patikamu atvēršanu, vai atvērtību, es nezinu, ka to pareizi nosaukt. Un lai tā grāmata tomēr būtu tāda patikami viegla. Nu, tas viss process, ka es teicu tikai sākumā, un kaut kādas mazas lietas var mainīties. Es domāju, ka mēs tik un tā paliksim pie tā vakarisinājuma varbūt būs arī kaut kādas nenozīmīgas izmaiņas, bet kopumā viss grāmatas tēls tieši tāds, kuru jūs varat redzēt kampaņas mājaslapā. Pie kampaņas linka jūs varat tikt ieejot Satori LV, tur uzreiz augšā būs ziņa. Paldies tev, Aleksei, par sarunu un paldies tev par darbu, kas turpinās. Ir skaidrs, ka grāmata būs vērtīga ne tikai saturā, bet arī formātā un ļoti, ļoti skaista. Vai tu pats kādreiz esi rakstījis dienas grāmatu? Nē, es neesmu disciplinēts un slinks. Un tā prasa milzīgu kādu spēju ne tikai reflektēt, bet par to rakstīt un ņemot vērā, ka pat īrbem reizem trūka laika vai pacietības to darīt, un mēs zinām par kaut kādiem periodiem, kad viņš rakstīja daudz mazāk. Protams, viņa dzīve bija daudz dramatiskāka par mums, bet otra lieta, ka man netrūkst ko darīt. Ok, ļausim tev doties atpakaļ pie darbiem. Paldies, dāmas un kungi, vienīgais neatkārtojamais Aleksejs Muraško. Paldies, visu labu. Nu lūk, dzirdējām par to, kā grāmata izskatīsies, bet atpakaļ pie satura un pie laika un pie Kaspara Vanaga un pie Inet Klik. Kaspar, uzspied to mikrofona podziņu. Super. Nu tālūk, dargie skatītāji, klausītāji, attiecībā uz mūsu scenāriju vakara mums ir vēl vismaz kādas 30-40 minūtes pasākuma priekšā. Klausīsimies, ko Vanaks un Ineta turpinās mums stāstīt. Man it kā ir tāda sajūta, ka varbūt pēc šī pārtraukuma man jums jādod neliels pavediens. Nu, man laikam, jā, tomēr tā kaut kāda izpratne par homoseksualitāti kā par slimību ir tāds jautājums, kas man neliek mierā. Nu, tas, man tas neliek mierā tamdēļ, ka dzīvojot šajā laikā, nu, joprojām parādās tie nelamāsimies vai ne, bet šie te visāda veida komentāri, kur parādās homofobija un tur atkal atgriež šīs te slimības jēdziens. Un man liekas, nu, ka tā ir tik it kā aizvēsturis kaut kāda ideja konstrukcija, kurai jau sen vajadzētu būt apmirušai, bet tomēr viņa nav. Un tad iedomājos, Kaspar, varbūt tu vari, es nezinu, no savas pozīcijas, varbūt strādājot muzejā, tad kā laika varbūt tev ir, es nezinu, vēl kāda jauna perspektīva uz šo te kaut kādu mistisko un bēdīgo parādību. Es, jā, tā ir diezgan smaga tēma, tīpaši ņemot vērā, nezinu, tas, protams, liek kaut kādā mērā atminēties laiku, vēsturisko laiku, es domāju, sabiedrību un apstākļus, kādos, pieņemsim, es pats uzaugu, kādā,
kādos apstākļos lēnām to apzinies savu citādību un kādā veidā un cik ilgu laiku tas paņem, kamēr tu ar šo te citādību spēji adaptēties apkārtējā pasaulē. Un tā laikam arī ir tā, zināmā mērā, tur nianse, kurā atspoguļojas vai sasaucās tie jaunā saprana par to, kas vispār ir veselība. Ka veselība nav vienkārši slimības prombūtne. Drīzāk es varētu teikt, ka veselība mūsdienās tiek saprasta kā spēja adaptēties gan vidēji, gan izmaiņām savā ķermenī vai savā psiholoģiskajā uzbūvē vai tamlīdzīgi. Proti arī cilvēks ar invaliditāti vai ar īpašām vajadzībām nekādā gadījumā netiek redzēts kā slims, kaut arī viņš ir citādāks. Ja? Līdz ar ko, manuprāt, ja es apzinos sevi kā citādāku un nespēju tajā pašā laikā sabiedrībā integrēties, vai neteiksim, atvainojas, muļķības runāju, es nespēju viņā tā kā atrast spēju attīstīt sevī šo te, nu, labbūtības kaut kādus dīkstus attīstīt, ja? Tad es varētu arī teikt, ka jā, ka es esmu slims. Tas varbūt izklausās diezgan radikāli un traki, bet tā ir mana iekšējā definīcija. Tas nav tas, ko kāds cits varētu pateikt par mani. Ja? Otra lieta, kas man liekas šajā medicīnas vēstures muzeja kontekstā, cik paradoksāls ir šis vēsturiskais fakts, ka šajā muzejā būtībā arī bija tāda kā homoseksuāļu šūniņa, kas 70. 80. Gados šeit veidojās darba kolektīva vidē. Un šita padomju medicīna, kura būtībā definēja veselību kā slimības neklātbūtni, ja, tajā pašā laikā nu, šo te normalitātes standārtus kā uzrādīja, ka šeit paralēli nu, risinājas pilnīgi citi kaut kādi sociālās norises vai attiecības. Atcerēšos arī pats 90. Gados Normunds Naumanis man atveda te uz muzeja piebūves pagrabstāvā ierīkoto Andreja Žakara geju diskotēku vai klubu. Ja? 90. Kas tas varētu būt kāds 4. Vai 5. Gads. Ieslēdz mikrofonu, Henri. Tas bija reāli muzeja telpās, vai ne? Jā. Tā bija starp citu, ja vien es, tas man ir īstenībā vēl jānoprecizē, bet manuprāt, tā bija zāle, kas vēsturiski Paulas Stradiņa vīzijā pagrabstāvā piebūves bija atvēlēta antīkajai Grieķijai un Romai. Tā kā man liekas, saturiski viss ļoti labi iekļāvās Paulas Stradiņa iecerētajā tajā lineārajā izkārtojumā ekspozīcijas. Bet tā arī bija slēpta vieta, vai ne? Nu jā, nu, šilti pie durvīm nebija vai uz ielas. Jā, un, bet tie 90. Nu, tiešām vītus, tā ir tā īpatnējā, es nebrīnītos, ja tas laikam ir pirms, jā, tas ir pirms Ozirisa, tas būtībā tā ir Ozirisa pirms vēstura, varētu teikt. Labi, es zudīšu nost no skatuves, bet es gribētu varbūt vēl jums pamest tādu pavedienu par to, kā jums abiem šķiet, kāpēc
Un kāpēc šīs tad dienas grāmatas publicēt un izdot ir svarīgi tieši šobrīd? Kā tas saskana ar to, kas notiek šī brīža Latvijā? Nu, man liekas, ka mēs, starp citu, vairāk un mazāk beidzām ar to mūsu iepriekšējo sarunu, ne? Par to, ka mēs kā atdodam atpakaļ šai slēptajai dzīvei, identitātei, tradīcijas dimensiju vai vēsturi, piešķiram viņai vēsturi, kura viņai ļoti bieži ir bijusi liekta vai izdzēsta vai iznīcināta. Un tādā veidā mēs arī atbrīvojamies no tā termīna netradicionālā, kurš ir tik, tik apdalošs un netaisnīgs. Vēsturiskais taisnīgums varbūt, Inet, tev kā vēsturniekam būtu vieglāk atbildēt, droši vien. Jā, es negribu tā teikt liekuļot un mēģināt. Es gribu teikt, ka tā ideja par dienas grāmatas izdošanu viņiem ir jau kādu laiku. Un tā nav pieskaņota tieši šī brīža sociālpolitiskajām aktualitātēm. Vienkārši kā parasti mēdz būt viss savā ziņā tik veiksmīgi vai kā vienkārši sakrīt. Jo tā ideja par to, ka ir jāizdod dienas grāmata, ka ir jāuzraksta naratīvs un ka ir, šis naratīvs ir jāraksta uzreiz iekļaujoši. Nevis, ka ir jāizdod atsevišķu grāmatu homoseksuāļu vēsturi Latvijā, bet ir jāraksta pētījums, kā tas ir bijis, piemēram, par starpkaru posmu no 14. Līdz 39. Gadam, kad mēs rakstām nācijas seksualitātes vēsturi, seksualitātes sociālā kontrole, un mēs uzreiz liekam iekšā, mēs parādām spektru uzreiz, un šeit ir integrēti arī homoseksuāļi. Un es domāju, ka viens no iemesliem, Kāpēc cik pa laikam it kā atkal diskursā uzrodas šie te homoseksuālisma propagandētāji, tātad slimības propagandētāji. Viens no iemesliem ir tāds, ka īstenībā jau mums nav tādu vienkārši uzrakstītu stāstu, kurā būtu šīta cilvēku dažādība nolasāma. Ja? Mums nav tādu stāstu vienkārši. Un to mēs dzīvojam laikā, kad tie tiek tagad rakstīti, ja? un ar to ir jārēķinās, un varbūt, ka pēc tam, kad jau šie naratīvi jau būs vairāk vai mazāk pieejami, katrs, kas gribēs izlasīt, viņam būs iespēja paņemt kādu grāmatu vai uzgooglēt internetā, tad tā situācija varbūt pamazām mainīsies, es tā domāju. Un dienas grāmatas izdošana arī ir viens no, teiksim, tādiem impulsiem, kas kaut ko varbūt var vērst par labu tādā ziņā, ka tā parāda cilvēka dzīvi, kāda tā ir bijusi. Ja? Tā vienkārši, kā tu esi dzīvojis sabiedrībā, kā uz tevi ir skatījušies, un tad, tad pavisam normāla dzīve īstenībā. Ja? Kas neatšķiras no savā ziņā, daudzajādā ziņā, neatšķiras no heteroseksuāļiem. Tā ikdienas ritmi, interese par politiku, interese par kultūru, jauna pasaules kara gaidas, jo ar cerību, ka šī padomu sistēma tiks iznīcināta. Teiksim, paudzes, šīs tirbis paudzes, izglītību guvušas, teiksim, kā viņi sadzīvo ar to padomu sistēmu, vai viņus beigās padomu sistēmu patais par tā saucamiem padomu cilvēkiem vai nepatais. Tie ir visi procesi, par kuriem ir beraksta, par ko viņš reflektē un kas notika ar lielāko daļu Latvijas iedzīvotāju, kas domāja, kas, kam bija laiks pārdomāt, atskatīties uz to dzīves ritmu, uz vakardienu, aizvakardienu, uz to, ko viņš ir lasījis, to, ko viņš dzirdējis, un par to mazliet padomāt, kāda tam nozīme. Jo ir lasa padomju presi, piemēram, cīņu,
Un viņu ļoti interesē tieši visa šī te ārpolitikas raksti, padomju ārpolitika. Un kāpēc tas interesē? Tāpēc viņš prognozē, kad būs pasaules karš, kad mūs nāks atkal atbrīvot vai kaut ko tādu, vai ko nozīmē tas vai šitas. Un arī, teiksim, tās viņa dienas grāmatas ir ļoti labs materiāls, lai pētītu to, kā cilvēks padomju Latvijā, kā viņš uztvēra padomju ideoloģiju, padomju propagandu, gan ārpolitikas ziņā, gan iekšpolitikas ziņā. Tas viss tur ir. Mēs esam pieskārušies šajā sarunā tikai tai vienai, ne tikai tam vienam aspektam, tam identifikācijas aspektam, ko mēs, nu, kas ir, protams, līdz šim pilnīgi, nu, marginalizēts, ignorēts, un ir saprotams, kāpēc vēršam to uzmanības kūru, vai ne? Bet tajā pašā laikā ir milzīgi daudz, kaut vai tas pats, kas notiek nacistu okupācijas laikā, kā cilvēki cenšas izdzīvot, kā viņi tais kaut kāds, kā viņi tīklojas, lai iegūtu kartupeļus kaut kur braukt uz Kurzemi un tam līdzīgi, vai ne? Un arī, nu, un arī, un tas viss notiek ar visiem cilvēkiem, tikai ar homoseksuāļiem, bet arī ar heteroseksuāļiem. Nu, es domāju, ka tāda dienas grāmata, kurā tas viss ir tādā vienā dabiskā it kā stāstā, ka tas dara labu, tas paplašina mūsu redzesloku, ja? Kas ir ļoti šaurs īstenībā, ja mēs skatāmies uz pagātni. Es vairāk, kas man parasti fascinē pie dienas grāmatām, patiesībā ir šī laicīgums, kurš ir daudz uzskatāmāks nekā, pieņemsim, lielajā literatūrā vai lielajā mākslā. Lasīt par šo te asinsdesu tirgu vai ielgušu vakaru pastaigu kāpās, sakojot kādam skaistam augumam vai tam līdzīgi. Tu redzi, kā tas laiks un tā dzīve izslīd, ka tas pats tās jūrmāls kāpus smilts caur pirkstiem. Un ka vienkārši viss, kas paliek no tā cilvēka, tas bija tik fantastiski, ka mēs vasarā bijām Irbas villā, un kad tiek nolikts tās dermantīna vāku, tās necilās, cik viņas tur ir, Ine, tās klades, ja? Un tas ir viss, kas būtībā ir palicis no tā cilvēka, un viss tās kaislības pārdomas, pašaustīšana, tumšo enerģiju attīrīšana, un tad atkal gaišo enerģiju sašmucēšana, un tas ritms un tā, un tad tu skaties 90 to gadu vidus, un tu izdziesti, un tu pazūdi. Un tas, man liekas, tas skaistais, man liekas, ka tā ir tā masa, tas trūts, kas veido šo te pasaules, kuras mēs dzīvojam. Tas ir pilnīgi citādāka vēsture nekā tā lielie narratīvi vai tās lielie pieturas punkti vēsturē. Tur okupācija, neatkarības atjaunošana vai karš vai tamlīdzīgi. Tā asinsdēsa labāka, tad atkal sliktāk, tad vispār pazūd no tirgus, tad atgriežās. Tad atgriežās, bet nav vairs tāda, kāda bijusi. Un tās mikrovēstures, man liekas, kuras ārkārtīgi šarmantā veidā ļauj nepievērst pārāk lielu nopietnību un svaru tam, ko mēs darām, un ka tas arī beigsies labākajā gadījumā tām dermantīnu kladēm, ja viņas paliek aiz tevis. Jā, nu, es to, protams, piekrītu. Tam ir savs šams un ieskatīties tādā dzīvē ir arī kaut kādā ziņā, nu, es nezinu, iejusties tajā laikā palīdz, bet, nu, no otras puses, un jo vairāk tādu mikro pasauļu, jo labāk, bet tajā pašā laikā mums jau visu laiku ir jāpatur prātā arī tā doma, ja mēs to nelasam tikai kā literāru darbu, ja mēs uz to skatāmies kā par liecību, kas kaut ko pasaka par lielākām cilvēku kopām, par kaut kādām idejām, kas ir dominējušas vai nav dominējušas,
tad, protams, jo vairāk tādu mikropasauļu, jo labāk, bet ir jau vajadzīgs tas kaut kāds skelets, kurā tās mikropasaules iestruktūrēt iekšā, lai tas to kopējo ainu veidotu savādāku. Un, jo man liekas, tas, kā tu aprakstīji, tas ir tāds, nu, tas ir baigi forši, tu tā vari iejusties, bet tas ir vairāk tā kā uztvert to dienasgrāmatu kā literatūru. Nē, kāpēc? Literatūra ir pilnīgi kaut kas, jo tā jau, tā ir, nu, ikdienas dokumentācija pirmkārt. Un, protams, ka viņi ir nu, vernakulārā literatūra, bet tieši šis te vernakulārais, es domāju, var radīt ļoti spēcīgus pārdzīvojumus, kuru pamatā nav estētiskās, nu, kaut kādas estētiskā virtuozitāte vai tam līdzīgi. Tas ir tas, ko mēs paši varbūt sazīmējam vai atrodam vērtīgi. Tas ir tieši līdzīgi kā, nezinu, no dzirnavielas ieiet iekšpagalmā un redzēt Alberta ielas glamūrīgos jugendstila ēkas no otras puses un redzēt vēl pāris palikušos kaut kādus malku šķūnīšus un pēkšņi saskatītajos malku šķūnīšos kaut ko, kas ir tik ārkārtīgi būtisks manai kā rīdznieka identitātei. Un tas, jā, tas varbūt var arī runāt tur par skeletiem un lielo struktūru vēstures, bet tā ir tā vernakulārā identitātes kaut kāda sadaļa, kuru tu tur atpazīsti. Un šajā ziņā arī kā homoseksuālim, piņemsim, nu, es kā 20-gadnieks vēl gāju uz tām krūzingērijas, un tā kņudoņa tur ap to saules spinumu, ja, un tās paletes tu tā kā atpazīsti, un tu pēkšņi, nu, tā kā dažādos tur... nezinu, mūsdienu esmu dzirdējis no draugiem, kuri tādās grupas terapijās, kuri ir dota iespēja cilvēkam runāt ar saviem senčiem. Ja? Tas ir tā lieta, kas iespējams heteroseksuālim viņš atpazīst savas raksturu šķautnes, skatoties fotogrāfijās uz savu vecmāmiņu vai vecotēvu. Un viņš ir kārtīgs, tur var redzēt veco Kārli iekšā tajā cilvēkā. Mēs ļoti bieži to kvīro vecvectēva brāli, mēs par viņu neko nezinām. Un mums nav tā iespēja ar to savu senci sarunāties. Ja, un tur tajās īrbas dienasgrāmatās man, jā, es visu arī, visas tās lietas sadzirdu un redzu, kuras tu mini kā vēsturnieks, bet man ir tā iespēja tā kā parunāties ar to vectēvu brāli, jo tas mans vectēvs vai tas mans tēvs man nav varējis entās lietas pastāstīt un pateikt. Tie ir kā cilvēks. Nu, kaut kāds tāds atpazītās kņūdas, tās bažas, tās sevis noliekšana, to tumšo enerģiju atskaidīšanu. Jā, nu mēs katrs lasam, nu, kā saka, savādāk, vai ne? Katrs to vienu un to pašu tekstu. Ja, nu, kad tu runā par to vienu no tām problēmām, ko es arī, nu, bet es to uztveru kā problēmu, kas ir, nu, teiksim, jāatrisina, bet kas ir jāizprot. Dienas grāmatu lasot, teiksim, vai ir kaut kāds, vai mēs varam to ir bez dienas grāmatu uztvert kaut kādu tiltu, kas mums ir nogritis no debesīm un kas savieno to, pat es teiktu, Alekša Mierlauka paudzi ar mūsējo. Un tad ir tāds, ka man ir tāda iekšējas sajūta, ka es dienas grāmatā redzu vismaz trīs paaudzes, kas ir Aleksis Mierlauks, nākamais ir Irbe, un tad ir Ludis Poselis,
viens no jaunajiem, kas ir 50. Gadu beigās jauns. Un pēc tam es neredzu tur to turpinājumu, varbūt tāpēc, ka Irbe ir tik vecs, un tas ar to padomju laiku, ka nav 90. Gadu sākumā, ir tāda sajūta, ka homoseksuāļi 90. Gadu sākumā viņus neinteresēja tas, kas notika padomju laikā, un viņus šie te vecie, vecā paaudze galīgi nav interesējis. Es nekur neesmu atradusi nekādas liecības. Jā, bet Inē, tā jau ir tā homoseksuāļu pasaules tā lielākā sāpe, ka veco homoseksuāli tajā geju diskotēkā, viņš ir tā kā neredzamais. Viņa ķermenis šai te iekāres definētajai redzēji ir neredzams. Un tā, protams, ir, un tas atkal ir tas pats, ko es saku, ja, ka, piemēram, jaunām homoseksuālim vai sevi meklējošam, mēģinošam sevi saprast savu citādību jaunietim, šis te mentors vai cicerons, ja, kas varētu pastāstīt, tā kā tu minēji, ka tajās dienas grāmatās tas minētais, ja, kā atnāk tā kā mācīties, kā tad staigāt par to cruising area. Šīs te paaudža nodošana īstenībā nav īpaši raksturīgi, tīpaši tajā brīdī, kad geju kultūra iegāja mainstreamā. Tā ir viena lieta, manuprāt, un otra lieta, man liekas, tas, ko tu piemini par pārāvumu starp padomju un postpadomju telpu homoseksuālās vidas. Tas pats līdzīgi ir iedomājies, pieņemsim, šis pārāvums notiek 80. Gados rietumu pasaulē dēļ Eida, ka tiek pārauta būtībā šī te homoseksuālās kultūras pieredze, jo vienkārši viens posms vienkārši nomirst. Un man liekas, ka tas ir tik ārkārtīgi, nu, būtiski par to runāt gan šajā vēsturiskās atmiņas un pārmantojumības un tālāk nodošana ziņā, bet otrkārt arī, kā tas sasaucās, es domāju, šobrīd Covidas pandēmija, kurā visvairāk cieši, piemēram, vecā paaudze. Un tāpēc, ka mirst vecie, mēs varbūt netik ļoti baidamies un uztraucamies un mēģinām to ierobežot. Un līdzīgi bija ar šo te marginālo sabiedrības grupu, kad mira riņķi apkārt homoseksuālisti. Jā, vai... Lasot literatūru un zinot, ka tajā pašā Rietuma Eiropā, ko tu pieminīji, paši homoseksuāļi, paši LGBT organizācijas interesējas par savu vēsturi, un viņi rada mutvārdu vēsturi savotus jau sen, un tādā veidā viņi to mirušo, kā saka, kopienas daļu, kas mira AIDA rezultātā, HIV rezultātā, ja, ka viņi tomēr ieraksta šīs indrakas. Man tiešām savā ziņā, kā pētniece, ja, man savā ziņā uztrauc tas, ka Latvijā nav tādas intereses. Nu, neviens nemēģina to darīt. Un es domāju... Nē, es tev, jā, protams, bet pirmkārt ir tāpēc, ka, nu, kad tu mini, piemēram, Rietumu pasaulē organizācijas. Pagāja, tomēr, kāds laiks, kamēr šīs organizācijas tapa, izveidojās un varēja to veikt, tas, man liekas, ir viena lieta. Un otra lieta, ko es esmu pamanījis, pieņemsim, interesējoties 90. Gados tīri, nu kā vienkārši jaunietis, kurš grib, kuru fascinē, pieņemsim, tie paši 70. Gadi, un man fascinēja Andris Grīnbergs, pa kuru es biju dzirdējis, un es mēģināju iziet uz viņu kontaktu un saprast, kas tur notiek. Ko es redzēju, ka liela daļa šīs te padomju homoseksuālās sabiedrības pārstāvju
man neuzticējās, tāpēc, ka es biju atklāti, es biju iznācis ārā no skapja, un īstenībā ar mani nevēlējās īpaši kaut kur iet ārā vai draudz, nu kaut kā tā publiski, es biju bīstams dēļ tā, ka es par to runāju atklāti, un es to varētu tā kā viņus kompromitēt. Arī tāds aspekts, nu es viņu personiski pamanīju. Tas varbūt tāda mana personiskā piezredze, kas diez vai ir kaut kāda, viņi var attiecināt kā vispārīgu tendenci, bet man tā likās. Es klausos un es laikam sajūtu tādu impulsu piebilst nu, tādu personīgo pieredzi, kas dažādos veidos saskana ar jūsu runāto. Man ir vienkārši tāds piemērs ar manu tēvu. Mēs tur, teiksim, uzaugām atsevišķi, un tad man vienā dzīves brīdī bija tāds projekts viņu iepazīt, un mēs tur sākām komunicēt un tikties un runāt, un viņš ir ļoti pārliecināts katolis, un vienā, tā teikt, iepazīšanās sesijā kaut kā mēs nonācām pie jautājuma, kur viņš nu vienkārši sāka runāt homofobisku tuftu. Un nu, tas man nopulsēja kā tāds baigais karoks vai ne, un es domāju, ok, nu pagaidi, kā mēs varam risināt šo te situāciju, jo nu, man kārtis ir iedalījušas heteroseksualitāti, bet tas ir kaut kāds tāds impuls, kas, nu, it īpaši tolaik, jo tas bija vēl pirms laba laika, man liekas, man bija kaut kādi 11 gadi. Nu, es tā kā to klausos, man uzreiz ir pretreakcija, ka, nu, pagaidi, kā es varu sarunāties ar šādu cilvēku ar vieniem terminiem, un tad es mēģināju klausīties to viņa sakām, un tad viņš nonāca pie frāzes, ka jāredz, man tur padomju laikā vēl armijā bija viss kaut kādu pieredze, un tas bija tik drausmīgi un tā tālāk. Un es teiksim, to laiku savā kaut kādā pusaudzībā, es vienkārši to izjūtu kā tādu iemeslu zaudēt cieņu pret viņu. Un tā teikt, vienkārši ar to arī mums uz kaut kādu laiku konteksts pārtrūka. Bet, teiksim, tagad skatoties uz visu no tās pozīcijas, kuras esmu šobrīd, tostarp mēs esam Satorī, tostarp mēs esam stendu, mēs izdodam šo grāmatu, garš šķiet, ka tā Ierbas dienas grāmatu esamība ir tāds labs, vienkārši piemērs, caur kuru mēģināt skaidrot un izglītot. Jo, nu, jā, šis ir tātad tas mans personiskais iemesls, kāpēc visu laiku atgriežos pie tās sabiedrībā esošās homofobijas, ka, nu, tā ir lieta, ko gribētos nevis vienkārši izslēgt, tātad, okay, šie te ir homofobi, ar kuriem mēs pārtraucam kontaktu, bet ka kaut kādā veidā mēģināt, nu jā, stāstīt par to, ka tas nav nekas nenormāls. Labi, vārdu normāls mēs varam vispār steipīt visvisādos veidos un tā tālāk, bet ir skaidrs, ka mums ir vajadzīgi šie te piemēru, lai par to vispār sāktu spēt sarunāties. Un es tagad domāju, ka nu es vienkārši ceru to grāmatu aiznest tēvam un teikt, tā kā, ok, izlasi, pamēģinam parunāt par šito, par šo te tematu vēlreiz. Jā, bet var paplašināt vēl to skaidrojošo lauku vēl ar tādu pagātnes realitāti, kā gulaks un visas šīs nometnes, un tas, ko mēs vispār esam izlaiduši arī sarunā cietums, ja, padomju tiesiskais regulējums, kā cilvēki, nu vīrieši tika notiesāti, un padomju periodā Latvijā tika notiesāti tautas tiesās apmēram 300 cilvēki, nu apmēram kāda puse no viņiem varēja būt notiesāti arī nu, par vardarbīgiem dzimuma aktiem, kā saka, izvarošanu, un šīs te izvarošanas notika tieši šajās te brīvības atņemšanas iestādēs cietumos, un te mums ir jāņem vērā arī kāds šādās
kaut kādās konkrētajās grupās, ja ko mēs viņam saucam notiesātie vai arī kā, nu, arī gulag sistēmā, ja, ka šī te seksuālā pakļaušana, ka tā bija kaut kāds, nu, varas mehānisms pār citiem, un šie te cilvēki, kas gulagā bija, nu, teiksim, kaut vai kā ieslodzītie, pieredzējuši šo te, nu, tas bija vardarbīgs seks, ja, nu, pilnīga vardarbība lielākoties tā bija tajās nometnēs, kā to raksta vēlāk pētnieki arī, un ka šī te padomja pieredze un šie te atbrīvotie, ka atgriezās mājās, un tam līdzīgi, ka tā, nu, komunikācijā šī te ziņa jau kaut kā tika nodot, tā ka vienā ziņā padomju periodā šis te tā, to homofobiju radīja arī pilnīgi reāla pieredze, ka cilvēki bija redzējuši un piedzīvojuši varbūt paši šo te, ka viņi šādā veidā tika seksuāli pakļauti, izvaroti, vārdu sakot. Un šī te, nu, pieredze, nu, savā ziņā viņa joprojām kaut kādā veidā, nu, šeit ir, jo viņu neskaidro, un mēs par to kaut kā nedomājam, nerakstam, un tādā, bet tas ir viens no tādiem argumentiem, pilnīgi reāliem, ka, nu, kas pilnīgi ir pretējis tam, ko mēs sakām, nu, kā, par šiem te homoseksuāļiem arī ir tā lielā mīla, romantika un tam līdzīgi, un kā vispār tagad 21. Gadsimtā, kad mums lielākā daļa tā sākotnējā komunikācija notiek virtuāli, ka vairs nav šajās krūzinga vietās publiskajās toloties šis te tūlītējais seks un, nu, teiksim, tā saucamais, nu, ātrais vai netīrais vai vienalga, kā viņu dēvē paši homoseksuāļi, ja, ka tas jau atkāpjas, ja. Jo mums tagad ar šo te jauno priekšstatu par to, ka homoseksuāļiem ir tāda pati mīlas dzīve, un tam līdzīgi mēs atkal tā pilnīgi tā kā vienādojam, ja? Un tad te ir tie stāsti, kas ir pilnīgi pretēji un kas netiek paskaidroti. Un es domāju, ka tas kaut kādā mērā ir jālīdzvaro, un tas lielā mērā arī palīdz izskaidrot to homofobijas kaut kādu to noturību, tas vecais priekšstats, kas kādreiz tā tiešām ir bijis par šo te vardarbīgo noti šajās attiecībās, tad ne attiecībās, es nezinu, kā to sauc seksuālajā socialitātē. Kas, domāju, protams, arī nav nekādā veidā ekskluzīvi homoseksuāla lieta, vai ne, nu, seksuālā vardarbība ir histērijas izplatīta jebkādās kombinācijās. Jā. Nu, bet tas mantojums, kas nāk no tiem cietumniekiem vai ieslodzītajiem, kas kādreiz nāca 60. 70. Gados, tas kaut kādā veidā, es nezinu, nu, kaut kādā veidā viņš vēl te kaut kur ir. Es domāju, ka tas arī ir viens no skaidrojumiem par to, kur tu vaicā par to, kāpēc tā homofobija ir tik noturīga. To Kaspars šķiet. Oi, es nezinu, jo man, nu, redzi, es biju viens moments, kas gribēju tev arī pieķert, ka tu runāji par tām Irbes dienas grāmatām un stāstīji, ka tur ir tas normālā dzīve. Un tur man, nu, ko viņš tur rāda un ko viņš pērk un tam līdzīgi, un tā normalitāte. Un tas ir tas, man liekas, kur ir tas lielais risks, tā kā parādīt, ka tas homoseksuālis ir normāls. Vienkārši, nu, vispār šī te vārda pielietošana tajā diskusijā, man viņa gribētos svītrot ārā kopā ar to homoseksuālistu. Un teikt, ne, kad ir, bet nebija normāls, un tas ir ok, un ka ir arī ok pisties sabiedriskajās toaletēs vai mežā, un nevis tāpēc, ka tas ir normāli, bet tāpēc, ka vienkārši tā ir daļa no pieņemsim, homoseksuāļu subkultūras vai pasaules, kurā var tikt gūtas citādākas pieredzes, kas ir arī daļa no
no identitātes un kultūras. Tas ir līdzīgi, kā reizē tas ir ļoti tā kā, drosmīgs un varbūt daļēji neētisks, un es gribu atvainoties iepriekš salīdzinājumus, bet, piemēram, atceramies Angļu popzvaigzni, kurš būdams miljonārs tiek pieķerts Hampstead Heathā pišoties ar resnu neglītu truck driveru, un visi viņiem saka, nu, kāpēc pirmkārt tas jādara parkā, tagad taču var solīdi ar aplikācijām, un vispār jums taču pašiem savi tagad klubi, un visi taču var darīt civilizēt, kāpēc jūs to darat parkā, un pie tam ar neglītu resnu proletariātu, ja? Un tā ir būtībā, ko, kas šajā situācija tika darīts, tika uzturēta dzīva, noteikta sadaļa no kultūras, kas iespējams arī ir noteikusi gadsimtiem, piņemsim, geju identitāti vai kaut kādas daļa no tās vides. Un tas ir līdzīgi, kā piemēram, un tagad tas salīdzinājums, līdzīgi kā piemēram kurlmēmajiem vai kurlajiem, piņemsim, tehnoloģiski nodrošinot viņiem to dzirdēšanas spēju un mēģinot atņemt, piņemsim, zīmju valodu, daļa no viņu kultūras vienkārši atrofējas aiziet un daļa no viņu identitātes pazūd. Jā, līdz ar ko, manuprāt, Irbes dienas grāmata arī rāda šo te diskutablo un nenormālo aspektu, kur kāda arī mēs esam. Un es arī negribu, lai man visu uzskata par ļoti normālu. Nē, nu es neteiktu tā, es te vispār nepatīk normāls, nenormāls, es ieteiktu no tā izvairīties. Jā. Es gribētu teikt, ka ne, tas, un es tev piekrītu tajā, ko tu teici, jo, bet tas, ko es gribu pateikt, ka lasītājs tagad, tie, kas pirks vai lasīs to Irbes dienas grāmatu, ka lielai daļai, nu, kas nav homoseksuāļi, piemēram, ja, ka lielai daļai tas seksuālās kultūras, kuras patika Irbēm, seksuālās aktivitātes, kuras viņam patika, ka tas neatbildīs tam viņu priekšstatam par to, kad nu, tā tad seks ir tāds, tā prelūda ir tik ilgstoša, tur ir vainu vīna dzeršana, tur ir sarunas kaut kur, tur ir kaut kas, tur galu galā ir gulta un sveces un vēl nezin kāds tur kaut kādas lietas, ja? Bet ka šeit ir pavisam, nu tās seksuālā iztēle ir daudz krāšņāka, es teiktu, un viņa ir daudz izvērstāka, ja? Es gribētu, ka mēs runājam par to tā paplašinoši, jo mēs joprojām, un arī es, teiksim, ka sākumā bija tā, ka tas ir tāds pilnīgs šoks, kā tas var tādās smirdīgās vietās un tam līdzīgi. Un tikai pamazām, kad tu lasi, saskat kaut kādas kultūras, kaut kādas slētas tradīcijas, kaut ko tādu, un kad tu palasi citu pētījumus, jā. Drīkst īsi arī papildināt, kas man liekas interesanti. Tajā momentā, kad tu saki, un kad viņi nu, heteroseksuāli lasīs to, un tajā momentā es domāju arī par to nu, apropriācijas jautājumu, ja? Vai vēl viens jautājums, nu, problēma, kur nav man arī nav skaidrs atbildes, vai es to negribu nu, kādā gadījumā, tur mans un balts zīmēt, ja, bet piemēram, vai ar šādu Irbes dienas grāmatu nonākšanu publiskā apritē, vai arī Irbe nekļūt pa tādu kā freak show, nu līdzīgi kā
Diāns Arbūzes fotogrāfijās, ja pieņemsim Liliputi cirkā vai, vai sievieti ar bārdu, ko var apskatīties pa naudu, vai, vai mēs savu kultūru tādā veidā, cik mēs esam ieguvēji viņu nododot pārējiem, un cik mēs esam zaudētāji, vai cik mums skatās uz mums kā uz frīkšovu. Ja, tā, tas, protams, ir liels diskusiju jautājums. Es atceros, kad kāda cita geju klubs Rīgā 90. Gadu, roši vien kaut kāda otrā puse, saucās XXL uz Kalniņa ielas, kas bija pirmais, laikam, kur bija arī tās, tās tie labirīnti tumšie, ja? Un, un kad geji, kuri nāca uz geju klubu ar savām draudzenēm, veda tās draudzenes iekšā tajās tumšos labirintos rādīt, kā, kā geji tur nodarbojas ar seksu. Un tas, manuprāt, ir nētiska, nētiska rīcība. Ja? Tu tā kā atdod savu daļu savas kultūras kādam citam, kā izklaides instrumentu. Es domāju, ka, ja es drīkstu, es domāju, ka, manuprāt, arī ir bez dienas grāmatu, tas varētu arī nedraudēt. Tāpēc, ka te ir tas jaukais gadījums, kad, ka Irbe raksta ne tikai par cruising vietām, viņš raksta arī par Nu, respektīvi par to, ka publiskās vietas, publiskās telpas, nu, piemēram, labi tolec ir atsevišķas gadījumas, bet, piemēram, pilsētas parkus, meža parku, arī pilsētas parkus, jūrmalas kāpas, jūrmalas birzītes, izmanto arī heteroseksuāli, un viņš arī apraksta šos te aktus, ja? Un, principā, mēs varam teikt, ka te ir tāds līdzsvars, ja? Šajās kultūrās, šīs kultūras tika parādītas neapzināti, tas tā ir sanācis, bet tās parādītas līdzsvarā. Un tas īstenībā arī paplašina to mūsu priekšstatu, nu, pirmkārt, nerunāsim pat par šo te pilnīgi to leģendāro muļķīgu apgalvojumu, ka padomju savienībā seksa nav, ja? Ja kādam tā šķiet, tad viņš šajā dienas grāmatā izlasīs arī par to, par to heteroseksuālo seksu. Ja? Un, protams, mums Jā. Ir jāņem vērā, ka Jūrmala ir kūrortu rajons, tas ir sanatorija rajons, un ka tur, protams, ir daudz apūtnieku, kas atkal uzspiež kaut kādu to savu saudabību, īpatnību, kaut kādām vietējām seksuālajām kultūrām, jo atpūtnieki ierodas atpūsties ar visu, kas pie tā piedarās. Ja? Bet tas, kas notiek publiskajā telpā ar seksuālajām kultūrām, gan hetero, gan homo, tas ir, ir bez dienas grāmatā līdzsvarā. Nu jā, zināmā mērā varētu teikt, ka Irbe nodrošina coming outu arī heteroseksuāļiem. Attiecībā vismaz uz krūzīm. Jā, jā. Es gribētu šajā brīdī piebilst arī no savas puses, jo es arī domāju par to apropriāciju, vai ne, un par to, ka pastāv tā bīstamā robeža, bet man tā atbilda par to, ka tā ir tomēr, nu, arī par visu ir iespējams runāt dažādos veidos, un šī tā attieksme ir svarīga, un pat izskanējušais piemērs, man liekas, arī ir tāds trāpīgs, ka varbūt viena no tādām veiksmīgām stratēģijām varētu būt runāt nevis par to atšķirīgo, bet arī par to vienojošo. Jo skaidrs, ka, tas, skaidrs, ka visiem tā var arī vienojošo. Mēs visi esam cilvēki ar sava veida seksualitāti un saviem pārdzīvojumiem un dzīvi. Iezvanot sarunas noslēgumu, es gribēju piedāvāt ātri nolasīt vēl vienu tādu īsāku fragmentu no dienas grāmatām. Es varētu nolasīt trīs rindkopas, un varbūt jums būs vēl kāds komentārs par šīm, un tad mēs varētu sasiet šo sarunu kopā. Tātad 48. gada 20. septembris, pirmdienā pulkstens 9:00 vakarā. Es atvainojos, kurš gads?
48. Paldies. Pagājušas jaukās, burvīgās septembrim raksturīgās dienas. Iestājies lietains laiks. Vakara vēji, vētras ar lietu smākoņiem. Daudz darba tiesā, jo visu laiku nenokārtoja lietas un bez tam tagad daudz ienāk lietu. No rīta biju tiesā, nopirku tirgū jēra gaļu, burkānu, skāli un pārnācis izvārīju garšīgu sakņu ēdienu ar tomātiem, sīpoliem, ķiploku, seleriju. Paēdis pagulējos, tad drusku strādāju. Kārtoju no rīta lietas arī prokuratūrā ar prok Suškovu. Neesmu īsti vesels. Kaut viss labi izietu. Labošu savu viegluprātīgo it sevišķi pēdējā laika dzīvi. Man patreiz tā arī apnikusi un nemaz vairs neinteresē. Nodošos vairāk labākām lietām. Darbam, lasīšu un tā tālāk. Pārdzīvoju smagus brīžus traģēdiju. Tagad mierīgāks prāts. Tas viss rada arī nepatiku atkārtot agrāko dzīvi. Pagājušajā otrdienā jaukā izskatā ar baltu cepuru un tā tālāk skaistajā siltajā vakarā pulksten 7:00 ar autobusu aizbrauc uz Rīgu. Tik patīkami bija braukt. Bulduros redzēju Mariju, ejam pa prospektu, staigāju pa Jomas ielu un citur skaistajā vakarā cilvēki. Vēl diezgan daudz atpūtnieku. Gribēju satikt A un ar to salapt. Staigāju dārzā un bulvārī, bet neatnāca ne baltā māsa, ne arī citas vajadzīgās personas. Vērmans dārzā bija koncerts. Dziedāju kāda dziedātāja. Bija diezgan daudz kolēģu. Otrais braucu ar autobusu tādā pašā skaistā vakarā ceturtdienu. Man bija rokā brūno dāliju pušķis. Brauca vēl no sanatorijas kāds jauns pazīstams cilvēciņš, kurš sēdēja blakus. Bija tāds pats jauks brauciens. Bulvārī satiku Ženju, kura teica, vai cik tu šovakar skaista. Tā ir students. Biju patiešām skaistā izskatā. Bija jauka neļķu smarša, kuru Šņoriņa kundze man ielēja. Bija daudz kolēģu. Jokojām ar jauno Ļovu baleta deju. Piesēdāmies manam bija skaistajai mīļotajai, ar kuru tas grib iepazīties. Vecajai makaronenei, kas agrāk uzstājās divertismentos, bet tagad galīgi nopluk dzēr, iedevu dāliju. Tā teica, cik tu smuka, slaida skaista kā lelle, tāpēc tev arī tik daudz mīļ. Pa bulvāru nāca baltā māsa, devos tam pretim ar puķēm. Zināju, ka uzzināšu ko jaunu, prasīju, kur mazais? Tā teica, kā aizbraucis. Tas bija trieciens. B. Māsa pētīja manu seju. Es savaldījos spēju, tad nodevāmies viegluprātīgam flirtam ar kādu, kurš baidās iepazīties, kāds neredzēts jaunus klīdis. Tālāk stāvēja visjaunākās draudzenes no baleta un cita. Uz baltās māsas uzaicinājumu piegāja tām un teica muļķības. Baltai M. prasīja, ko tuvāk par A. Tā man uzkliedza, met viņu ārā no galvas, priekš kam tev vajadzīgs šis mēslis, un tā tālāk. Tad uz B māsas ieteikumu gāju ar kādu gruzīnu. Staigājām pa dārzu UTT. Radīja mīlīgu iespaidu. Atsvabinājies gāju uz bulvāri, smagi ciešot. Pie pulkstens, kā parasti, spēlēja rādio. Man bira no melnām skropstām rūktas asaras, spogulī brīnišķi izskatījās. Nu, šī ir epizode, kur Irbe ir, nu kā viņam šķiet, ir kaislīgi iemīlējies mazajā Azerbaidžānī, kuru viņā, teiksim, vēl vecāks paaudzis homoseksuāls Paula ir uzaicinājis šurp no Azerbaidžānas, bet Paulai viņš beigās nav paticis, un tā nu viņš ir palicis Latvijā, izstudējis medicīnu, un šajā brīdī Azerbaidžāns tiek norīkots darbā uz Liepāju, bet viņi nespēja, tā kā, tie ir viss šajā epizodē,
un vieglāk, kad, protams, viņas ir vairākas pēc kārtas, parādās visas tās krūzinga mākslas, kā viņa iet, saskatās, nesaskatās, novērš skatienu, rāda, redziet, viņam tās skumjas ir jāredz citiem, tās asaras ir acīs. Tas viss piederās pie šīs te krūzinga kultūras. Un tas Azerbaidžāns ir aizbraucis, ir, bet turklāt, nu, jau ir arī šajā brīdī jau saslimis ar venerisku slimību un drīz dosies uz slimnīcu, un tāpēc arī viņam ir šīs pārdomas par to, ka ir jāmet pie malas šitā dzīve, jo galu galā beidzas arī diezgan, nu, kā saka, sāpīgām lietām. Un tā ir tā epizode, kur mēs redzam, ir bez dzīvē, ir bijuši kaut kādi trīs tādi spēcīgi iemīlēšanās brīži. Un tad viņš arī izpaužās visā savā krāšņumā, iet aplūko sevi skatlogos, kā viņš raud. Un tas ir, nu, tā, bet, nu, tas, kā saka, piederās pie dzīves. Ko es, ja višķiņi varam pārlekt, ko mēs pilnīgi nepieminējām, un kas raksturo pašu irbi, šis te skatījums uz tiem, viņš pats saskata cilvēkus tikai kā heteroseksuāls vai homoseksuāls. Viņš runā ar lielu nicinājumu par precētajiem homoseksuāļiem. Bet viņš pilnībā neapspriež šo te, un mēs arī šobrīd runājot par šīm tā seksuālām kultūrām, diezgan tām negatīvi izsakamies par precētajiem homoseksuāļiem, bet mēs vispār neizvirzam iespēju un neapspriežam iespēju, ka tie ka liela daļa no viņiem varēja būt vienkārši biseksuāli. Ja? Ka mums tas skatījums uz seksuālajām kultūrām ir tik šaurs un tik fokusēts kūļos tādos, ka mēs vispār neredzam, kas atrodas starp kūļiem. Un tad, kad ir dienasgrāmatā vairākas reizes redz pazīstamus teātra režisors vai aktierus, kur ir precēti ar visiem gredzeniem pirkstos, un viņš par viņiem nicīgi savā dienasgrāmatā izsakās, viņš tomēr tajā pašā brīdī ietekā tajā mūsu domāšanā binārajā, viņam ar tā ir raksturīgi, ja? Ka viņš vispār neiedomājas, ka tie varētu būt, nu, teiksim, kuriem tā seksuālā iztēle ir vēl plašāk nekā viņam pašam. Un ka tas arī ir tāds interesants doma vai realitāte, par kuru ir arī jāpadomā, kad mēs mēģinām skatīties uz seksuālām kultūrām pagātnē un īpaši padomu laikā. Jo, nu, interesants pieturspunkts arī. Kas par kāda fināla replika? Ai, nē, man, protams, pratīja, ka šķiroties no šīs lieliskās sarunas, mēs izvēlamies pazudušo ā, kas aizbraucu, un asaras. Jā, nē, man ir tā, ka es varētu inetā vienkārši klausīties, un man atklāt sakot, es visu laiku jūtos tā kā nedaudz liekstai sarunā, ir apmēram tāda sajūta, nu, tā kā es neesmu lasījis visas tās dermantīnas, tās klādes, ir tāda sajūta, kā Inets stāstīt par savu, es nezinu, nu, ļoti tuvu radinieku, pieņemsim, ko viņa pazīst līdz vīlītēm, ja, kamēr te kaut kāds cits mēģina viņu ielikt kaut kādās teorētiskās konstrukcijās, neveiklās to drēbi, nezinot, ja. Un tad ir tā sajūta, kas man liekas ir, Inet, man gribējās tev vienu jautājumu uzdot, kas pētniekiem, kuri ir saug pētniecības gaitā ar to savu, nu, piemēram, mākslas vēsturnieks, kas visu mūžu pētī īpaši, viņš ir tā vai cita mākslinieka speciālists vai literāts, kas literatūra zinātnieks, kas ir pieaudzis pie tā vai cita literāta, ja, ka tas ir tā kā būt laulātiem. Kādas ir tavas personiskās attiecības ar Kasparu Irbi? Es mīlu visus savus varoņus, par kuriem es rakstu, par kuriem es lasu un par kuriem es cenšos uzzināt vairāk, lasot arī, teiksim, citu veidu literatūru.
piemēram, par Irbi, lai mēs sarunu nobeidzot varam, nu, teiksim, vēl to viņa unikalitāti izprast. Teiksim, es arī varētu klausīties Vlada dziesmās vēl un vēl, vai ne? Un viņš dziedāja Kuzmina dzeju, un kā jau viņš iezīmēja, tad Kuzmins ir viens no homoseksuāļiem, kuru dienas grāmatas publicēts, un ir arī dzīvoja Krievijas impērijas laikā. Otrs homoseksuāls no Krievijas impērijas laika, Kuzmina laika biedrs, ir gleznotājs Konstantīns Somovs. Te jūs dzirdat dzejnieks, gleznotājs. Arī, ja mēs skatāmies uz Lielbritāniju, tad, piemēram, Mierlauka laika biedrs Džordžs Aivs rakstnieks, dzimis apmēram vienā laikā, miris vienā laikā, kurš 64 gadus rakstīja dienas grāmatu, rakstnieks. Vai arī Keith Vons, gleznotājs, kas ir savukārt Irbes laika biedrs, arī dienas grāmata ir publicēta. Tad mēs redzam, ka tās dienas grāmatas ir rakstījuši, kā mēs sakam, sava laika kultūras elites pārstāvi. Un Irbe nav kultūras elites pārstāvs. Tas interesantais ir tas, ka viņš ir, nu, tā saucamais vienkāršais cilvēks. Viņš nav, tāpat arī, ja mēs runājam... Mēs vai ne? Jā, tieši tā. Un vienīgā dienas grāmata, kas ir par šo te pēc otrā pasaules kara, padomju reģionā izdot ir 18 mēnešus rakstīja estrādes dziedātājs Vadims Kozins, kas arī ir Irbes laika biedrs, dzimis apmēram vienā laikā miris 90. gados. Bet viņš rakstīja dienas grāmatu 55. gadā, kas jau ir pēc Staļina nāves un pa viņu ir arī tas, ka viņš ir padomju estrādes pārstāvs, pazīstams, populārs, un turklāt viņš tika izsūtīts uz gulagu, un tie viņa apkārtējie un darba kolēģi, viņi zināja, ka viņš ir homoseksuāls. Un šeit par Irbi ir atkal tas stāsts, ka viņš ir ierindas homoseksuāls, kur 60 gadus rakstīja dienas grāmatu, bet citi nezināja. Tikai ļoti, nu, iesaistīti cilvēki zināja par šo te viņa īpašo dzīves daļu. Ja. Vai arī Irba nezināja, ka visi zināja. Tā jau tagad visi zināja. Tām bildēm, man liekas, ka visiem viss bija skaidrs. Ka tagad visi zina, jā. Bet ar to es gribu teikt, ka tāpēc arī Irbes dienas grāmata ir unikāla vispār, nu, milzīgā ģeopolitiskajā areālā. Jo, nu, tādas dienas grāmatas nav par tā sociālistiskā bloka valstīs, nu, pētniekiem vismaz nav zināmas. Jā, tajā ziņā viņa, protams, ir unikāla. Un man liekas arī, es gribēju vēl vienu pieminēt no padomju, tā sakot, zonas, starp citu, par viņu es uzzināju, ieraugot viņa grāmatu pie Vladana Stavševa ciemos uz viņa galda, uz Jevgeņī Haritonovu, kurš būtībā rakstīja, nu, vairāk tā kā tomēr beletristiku, ja, bet kas man likās tik ārkārtīgi spēcīgs, nu, tāds moments viņa dzīvē, kas tā kā ir kontekstā ar šo sarunu, proti, kad viņš mira negaidīti savām vecumam, arī, nu, izteikti pāragri ar sirdstrieku uz ielas Maskavā, ka viņam, tā kā viņš savus tekstus, un arī būtībā viņš ir tāds kā padomju krievu literatūras, geju literatūras aizsācējs vai pionieris, viņa teksti bija jau lasāmi tolaik samizdatā, un momentā pēc viņa nāves KGB aizīmogoja viņa dzīvokļa durvis. Un viņa draugi uzplēsa to zīmogu, lai iznestu no dzīvokļa manuskriptus, kurus pēc tam lēnām KGB visus dabūja būtībā atpakaļ. Viņa atrada tos cilvēkus caur ziņotājiem un tā tālāk, un šos manuskriptus dabūja atpakaļ. Nu, atpakaļ, kas man liekas ir tik fantastiski šī te, šis, nu, vienkārši fakts, kā šīs te dermantīna klades ir izdzīvojušas. Nu, viņas ir izdzīvojušas, mēs zinām tāpēc, vai ne?
Jā, jā. Tāpēc Ainārs Radovičs spēja novērtēt. Ja viņas būtu nokļuvušas citās rokās, mēs varbūt nekad šeit nesēdētu un nerunātu. Liels prieks, ka viņas tomēr ir. Liels prieks, ka viņas ir, ka mums ir iespēja viņas izdot. Mēs viņas izdosim šovasar, ieiet Satori LV un lūdzu nopērciet eksemplāru iepriekš pārdošanā, noziedojiet kampaņai un pastāstiet par šo citiem, dārgie lasītāji, klausītāji, skatītāji. Ineta un Kaspar, liels no sirds jums paldies par šo sarunu. Tas, ar ko mēs te visu laiku esam arī gravitējuši, mēs pa brīdim pieskārušies, vai ne? Viss tas slepenības un apspiestības vāks, no tā ceļas tik daudz vienkārši ļauna un šausmīga. Viens veids, kā pret to cīnīties pretī, ir vienkārši celt to slepenības plīvuru nost, par to runāt, to lasīt, par to taisīt visādus šitādus pasākumus, kā vismaz mazu solīt kaut kādā virzienā. Liels jums paldies par sarunu. Man bija patiesi jūsos klausīties un piedalīties. Paldies Vladam Nastavševam, kas spēlēja, un Aleksijam Muraško, kurš pastāstīja un par to, ka viņš dara to, ko viņš dara. Grāmata būs ārā drīz. Šeit manais fona, man fonā ir Neiburga telpas. Nāciet sēdēt uz Neiburga terasi, kas ir tur nedēļas nogalē, iedzert vīnu un runāt par šo un visu pārējo. Dargie draugi, mīliet viens otru un citus. Tiekamies drīz caur tekstiem un sarunām un kopīgu dzīvi, ko mēs dzīvojam. Ar labvakaru visiem. Paldies. Atā. Atā.